Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienību atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta. Esiet sveicināti, dāmas un kungi, laipni lūgti tirdzniecības centrā Domina Shopping. Kārtējā sporta sarunu šova Eksi epizode ir klāt. Pavasars aiz loga, futbola sezona ir sākusies, un tai par godu pie manis šodien viesos viens no visu laiku labākajiem Latvijas izlases futbolistiem – Māris Verepakovskis. Laižam! To, kad mēs bijām Senegālā un Kodivārā, mēs bijām Brazīlijā. Aleksandrs tagad ir Dubajā, kur arī tur ir dažādas nometnes tieši no Āfrikas. Cik liels tas spēlētājs daudz un ko jūs spējat apskatīt? Ļoti liels. Mēs piemēram… Nu tie desmit, tie simti? Nu, mēs piemēram Senegālā mēs tagad bijām. Tur bija turnīrs, mēs 5 dienas skatījāmies. Dienā mēs noskatījāmies 5 spēles. Opa. RFS un Rīga, es domāju, visiem skaidrs, ka jā, viņi būs čempionu titula galvenie pretendenti, bet es domāju, ka Valmiera šogad viennozīmīgi palikusi stiprāk. Pēc pirmās spēles es varu pateikt, ka Auda arī šobrīd ļoti labi izstās. Mēs uzvarējām, bet tur 91. Minūtē guvām tikai uzvaras vārds. Mēs pēdējos 3 gadus, principā, esam pārdojuši spēlētāji gan arī pa miljonu. Jā, šogad mazliet, pagājušajā gadā jau mazliet vairāk. Pa Iliču mēs dabūjām 1,300 000, plus mēs vēl tagad dabūsim no nākamā viņa pārdošanas. Viņš veiksmīgi savu vēl rengā, kādu zinu, parādīja, viņa nopirka Lils pa 4 miljonu. Es saprotu, ka federācijas gaidiņos ir pa daudz politiku un ka pa futbolu tur diezgan maz runā, jā, un domā. Nu, domā, es nevaru tu teikt, ka nedomā. Tu biji vīlies savā ziņā? Es savā ziņā biju vīlies, jā, es saprotu, ka tā ir tāda pa lielam politika, jā, un... Kā tas izpaužās tā politika? Jo par šo runā daudz, tur ir tikai politika. Kā tas izpaužās tā ikdienas darbā? Nu, ikdienas darbā, nu, tur, te, lai pieņem kādu lēmumu, tev vajag sarunāt ar kādu, lai to lēmumu pieņemt. Protams, man tur aizbraucot uz Liepāju brīvdienās, tur, nezinu, pildot benzīnu tankā, benzīnu, kāds varēja pienākt, kaut ko pateikt un pat tā, ko pa man domā, jā, no tribīnēm tik visādi saukļi izsaukt. Like, es esmu ļoti bieži domājis par to, kā būtu, ja man būtu tur 22 gadu vecam Verepakovskim man šī brīža galva. Es par to esmu domājis, ja? Nu, kā būtu? Es domāju, ka būtu, kad būtu labāk, jā, skaidrs, ka labi, es tur baigi salielīju, ka īstenībā es tur baigi labi spēlēju, uz zem lielās skiedienas spēlēm, bet tagad domāju, es neko tur tajos derbijos īsti neizdarīju, jā. Jā. Sūds nekāds nesavārīja? Nē, sūds nesavārīja, jā, bet ne, man golu neies, ir Dinamo Zagreba, toreiz bija ļoti spēcīgi, diemžēl mums tur tāda īsta konkurence, viņam neizdevās sastādīt, bet nu viņam tur Modrič bija, nekādi tie nav baigais noslēpums, tie, es varu pateikt uzreiz, ka futbolisti salīdzinājumā ar hokejistiem un nu, basketbolistiem viņi pienes ūdeni, ir īpaši ar basketbolistiem. Es esmu vienkārši piedalījies basketbolists balītais, tāpēc es varu pateikt, ka futbolists balīts pienes ūdeni, tur tas ir, nezinu, tāds pavisam bērnu līmenis. Thank you.
Sporta sarunu šova Exit 5. sezona ir pāri pusei un jā, tikai 5. sezonā pie manas ciemos visu laiku es gribētu teikt labākais Latvijas futbolists vai vismaz viens no Māris Verpakovskis. Māri, čau! Čau! Nu kā iet? Kā dzīve? Nu, viss labi, viss labi. Viss notiek, sezona sākusies un tā, teiksim tā, tā sarp sezona atkal paskarēja baigi ātri un liels prieks, ka sezona ir atsākusies un, un Atkal varam vērot Latvijas virslīgu stadionos. Mm-hmm. Iesākam tā varbūt nedaudz tēlaini. Kur šobrīd atrodas Latvijas futbols, ja mēs skatāmies tā tiešām tēlaini? Vai nu tu uzreiz ar tik smagiem jautājumiem? Tā te būs, gatavojies. Kur šobrīd atrodas? Nu, es ļoti ceru kaut kādā restart pozīcijā, kad... Kad esam tādī punktā, ka, teiksim tā, es uzskatu, ka tur baigi zemāk vairs nevar nokrist, ja, gan izlases reitings, gan, gan pēdējie rezultāti, nu, viņi nav bijuši īpaši labi un, un pēdējos gadus, tāpēc es ļoti ceru, kad, ko mēs ilgu laiku runājam, ka mums liekas, ka tā jaunā paudze tagad aug talantīgāk un viņa labāk un ka akadēmija darbs ir sakārtots un ka mums jānāk tiem jauniem talantiem un jābūt futbolistiem, kuri... spēlēs top 5 līgās, kas ir ļoti svarīgi šim sportveidam, jo, jo salīdzinot ar hokeju, ja, kur mums NHL pārstāvi un, un NBA, kur mums ir Porziņas un visa kompānija un spilgtie izlases sasniegumi gan hokeja izlasē, gan basketbola izlasē, protams, ka mēs esam tādās ļoti sliktā pozīcijā līdz ar to un skairs, kad arī ļoti daudz jauniešu pateicoties šiem rezultātiem izvēlās iet uz basketbolu, izvēlās iet uz hokeju, uz tenis arī, kur mums meitenes Ostapenko un Sevastova labi spēlē, tāpēc mums ir tas vajadzīgs tas role model, ja, kas, kas spēlē top 5 līgā un kam tie jaunieki grib līdzināties, tāpēc tas kaut vai viens, ja, tas futbolists top 5 līgā, tomēr ir ļoti, ļoti svarīgi un es ceru, ka mēs viņu drīz sagaidīsim. Mm-hmm. Tas laikam arī būtiski tajā kontekstā, kas bija tavā laikā, tavos ziedu laikos, vai ne, ka jūs daudzi bijāt tajās vadošajās līgās. Tur... Protams, protams, tas arī izlases kontekstā ir ļoti svarīgi, jo izlase arī tiem džekiem, kas, piemēram, atbrauc uz izlases no virslīgas, viņiem ir vajadzīgs, lai tādī sastāvā ir, ka viens, divi, nu, vēlams 4-5, ja, džeki, kas spēlē tur labās līgās ikdienā top zvaigznēm, lai viņi tagad var sajust tādu iedrošinājumu, kad nu pagaidā ir reku mans čoms tev, tur piemēram Krolis, ja, viņš spēlē tur ikdienā pret Milānu un Napoli. Mm-hmm. Un, un kāpēc gan es nevarētu, jo nu viņš tās pats cilvēks un, un, un mēs kādreiz tur esam kopā virslīgā spēlējuši, nu ja viņš var, tad arī es var. Mm-hmm. Un tad ir tāda tā pārliecība aug par tiem saviem spēkiem un tāpēc tajā sastāvā lai cīnītos tur, nezinu, piemēram, pa kvalificēšanos Eiropas čempionātam vai pasaules čempionātam, mums ir vajadzīgi tie, tie futbolisti, kas spēlē top 5 līgās. Mm-hmm. Tas, ko es vienmēr esmu prasījis futbola cilvēkiem virslīgā, šis, es gribētu teikt, pieteikami lielais leģionāru skaits, vadošajās komandās skaits, ka viņš ir nepieciešams, lai jūs kaut ko Eirokosos varētu izcīnīt vai ne un tamlīdzīgi, bet nu, savā ziņā varbūt tie ārzemnieki aizņem tās vietas, kur varētu būt tie vietējie. Es nepiekrītam? Nē, es pilnīgi kategoriski tam nepiekrītu. Tas zars, uz kuru tu sēdi būtībā? Nē, es uzskatu, ka ar leģionāru izmaiņu ir pozitīvas izmaiņas viennozīmīgi, jo Iepriekš mēs redzējām situāciju, ka ļoti daudzi latvieši ja, ar Latvijas pasēm un, un izlases futbolisti, viņi sēdēja vienkārši klubos, dabūja labas līgumas tikai tāpēc, ka viņam ir Latvijas pasē. Ja, un viņš zināja, ka viņš katru vīkendu spēlēs, tāpēc, kad, cik bija sešiem, ja nemaldos, ja, bija jāspēlē, vai pieciem, sešiem, liekas, bija jābūt laukumā. Varēja būt, nu, maksimālais. Būt, jā. Maksimālais, jā. Un, un iedomājies, mums tur ir 4-5 klubi, kuri grib cīnīties par čempionu titulu. Tev jābūt sastāvā tātad tur vismaz 6 plus kādam vēl jābūt maiņā. Nu, laba līmeņa, izlases līmeņa futbolistam, jā, ja tu gribi cīnīties par čempionu titulu. Tas kopā jau sanāk 50, jā, kaut kur katrā komandā pa 10. Tad viņi būtībā tādā tā kā pašapmierinātībā viņi ieslīgst, un, jā? Jā, un nebija, viņiem, saprot, nebija tas tāds izdzīvošanas instinkts, un viņiem pat bija, zin, ka labi piedāvājumi dažreiz tur braukt uz, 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 uz Poliju, jā, un tās naudas bija līdzīgas, un ļoti bieži izvēlējās pat nebraukt uz ārzemēm. Es, nu, Polijas čempionāti tikā piemēri, bija arī citi piemēri. Mm-hmm. Izvēlējās palikt šeit, jo zināja, ka, nu, teņš ir kā siltā vanā, viņš saņems labu atalgojumu, viņš spēlē katru nedēļu, viņš ir mājā. Kāpēc viņam kaut ko braukt, kur viņam katru nedēļu vajadzēs cīnīties pa vietu sastāvā. Mm-hmm. Es domāju, ka īstenībā arī izlases kontekstā tie rezultāti palika mazliet labāki pēc leģionāru izmaiņām. Ja? Mm-hmm. Tomēr mēs kā nekā, bet to D līga tur tikām uz C, mēs viņu neuzvarējām, bet okay, tikām uz augšu uz C līga. Nu, es domāju, tas mazliet arī ir saistīts ar to, jo tomēr arī klubā
ir jāsaskarās ikdienā ar to, ka tu nezini, vai tu spēlēsi nedēļas beigās vai nespēlēsi, un tev katru dienu trenijā trenerim jāpierāda, ka tu esi labāks par to leģionāru. Mm-hmm. Un cik reizes jau šī tēma ir celta, nu pie mums jau brauc, būsim godīgi, pie mums jau, labi, tagad pēdējā laikā īstenībā mums ir daudz vairāk izlases pārstāvju arī, ja, tur okay, no varbūt no Āfrikas valstīm vai Dienvidu Amerikas valstīm, nu, bet tomēr izlases, bet tomēr izlases spēlētāji, ja. Bet pārsvarā jau tie ir tur balkāniešu, teiksim, trešās zortes, ne, bet kura tu tur nav izlasēm, ja, bet kas kaut kur kādreiz nav bijis vajadzīgs top klubiem, nu, tad viņi atvilina kaut kādā pieredzējušā vecumā jau uz Latviju. Nu, ja to viņi nevar konkurēt un izcīnīt vietu sastāvā, nu, tad kā mēs gribam pret to pašu Horvātijas izlases spēlēt, uzvarēt vai līdzvērtīgi cīnīties, tad tur nav variantu. Nu, ja viņš nevar uzvarēt to konkurenci šeit, tad, nu, tad viņš vienkārši ir vājāks, no to ir jāreitinās. Tā ka, nē, es kategoriski tam nepiekrītu, un es domāju, ka tas bija ļoti labs lēmums. Un tas vēl nākotnē parādīs, kad tas bija tas attaisnos sevi, teiksim tā, tas lēmums. Labi. Nu, tad tu būtībā neradi tiem jaunajiem tādas siltumnīcas apstākļus, nē, nē, protams. Un tie jaunie arī, nu, ir arī tur, ir top 5 komandas, ir komandas no 6. Līdz 10. Vietai. Lūdzu, pierādiet sev, parādiet sev labi tur, un jums būs iespēja aiziet uz top 5 komandu, arī varbūt pat taisnojos aizbraukt, ja aizbrauksiet uz ārzemē. Un tur liela daļa futbolistiem, kur sēdēja uz labām algām un kur pelnīja, tur es nezinu, 3-4 tūkstoši, ja, reāli pēc limita beigšanās, tur daudz beidz vienkārši spēlēt. Un es teikšu godīgi, ka labāk beigt spēlēt, nekā tur sev mānīt, ka tu varbūt būs labs futbolists vai kādreiz kaut ko aizbrauks, tad labāk ātrāk beigt un iet strādāt un domāt, kā tu pelnīsi sevi iztikt nākotnē, nevis mānīt ar to, ka tu esi labs futbolists. Noteikti, ka nē, es domāju, ka šī sistēma ir daudz labāka, kāda viņa ir tagad. No skaidrs, droši vien, kad ilgāks laiks vēl parādīs, vai tā tiešām ir vai nav. Māri, tu pēc savas futbolistu karjeras paliec futbolā, pievērsies funkcionāru darbam sākotnē Liepājā, šobrīd RFS komandā, jo pildi ģenerāla direktora pienākumus. Par RFS parunājam. Kā veidojas jūsu sastāvs? Kas ir tas galvenais no sezonas uz sezonu? Es zinu, ka tu pats personīgi brauc, jā, skatīties, kur tu brauc, kā tas notiek. Pastāsti par to virtuvišķi. Nu, mums tas štābs īstenībā nav tik liels, kas nodarbojas tieši ar komandas selekciju. Ir sporta direktors Aleksandrs Usovs, esmu es. Un principā četri cilvēki, kas ir vēl Ārķoms Milovs, jā, komandas īpašnieks un galvenais treneris Viktors Moros. Četri cilvēki, kas izlēma, kādas pozīcijas mums ir jāpastiprina, kur spēlētāji paliek komandā, kur nepaliek un kādu profilu spēlētāju mēs meklējam. Kā jums iet tajās iekšējās diskusijās tur tajā četrotnītē? Ir karsti? Iet dažādi, bet kopumā ir. Dažreiz ir asāks diskusijas, es neteiktu pat asāks, ja, ir dažreiz tā, ka, nu, lēmumi atšķirās un es domāju, tas ir normāli tikai jebkurā kolektīvā un katram ir savas domas par katru spēlētāju un pozīciju, bet, nu, vienmēr mēs atrodam kādu kompromisu vai atrodam izeju no tās un principā tā pieredze rāda, ka tā selekcija nekad nevar teikt, es domāju, ka tas kļūdu skaits ir diezgan minimāls, ja, jo skaidrs, kad tu kļūdies vienmēr un tu vienmēr paraksti kaut spēlētāju, kurš tev beigās nav bijis noderīgs vai tu esi kļūdījies, ja, selekcijā, bet es teikšu, ka mums tas kļūdu daudzums, viņš tiešām ir minimāls, ja, un es domāju, ka mēs ļoti rūpīgi pieejam tam procesam, mēs diezgan lielu darbu veicam tam, lai to spēlētāju izpētītu, pirms tam mēs viņam sekojam diezgan ilgi līdz un mums arī ir divi skauti, kuri strādā, ja, kuri arī dod savu redzēju, un tāpēc katrs spēlētājs vēl tiek izpētīts no skautu puses, kuru iedod mums pilnu analīzi pa viņiem, pēc tam ir mēs braucam laivā viņus skatīties, ja, dzīvajā, tur ir tā, šogad mēs bijām Senegālā un Kodivārā, mēs bijām Brazīlijā, Aleksandrs tagad ir Dubajā, kur arī tur ir dažādas nometnes tieši no Āfrikas. Cik liels tas spēlētājs daudzums, ko jūs spējat apskatīt? Ļoti liels. Mēs piemēram, nu tie 10, tie 100. Nu mēs piemēram Senegālā mēs tagad bijām, tur bija turnīrs, mēs 5 dienas skatījāmies. Dienā mēs noskatījāmies 5 spēles. Opa. Tās spēles, okay, viņas bija divreiz pa 30, jā, bet mazā formātā, bet tāpat, nu tā paskaidro, cik spēlētāji iziet cauri un 5 dienas pēc kārtas. Brazīlijā bija līdzīgi, Brazīlijā mēs, okay, mēs 2-3 spēles dienā skatījāmies un tur mēs bijām kaut kādas 8 dienas. Tā kā tas spēlētāju informācijas daudzums, protams, ka ir ļoti liels un
īstenībā ir ļoti grūti to visu apkopot arī pēc tam un atcerēties, jo tu jau kādā 5.-6. Dienā mazliet putrojies, bet okay, mums tagad ir tur speciāla sistēma, kā mēs pierakstam, lai labāk atcerēties un ar bildēm, ar statistiku. Un, tas tāds kārtīgs arī... sijāšanas darbs. Jā, tas ir kārtīgs sijāšanas darbs, jo it kā liekas, tu noskaties, ka tu atceries visu, bet okay, tu jau noskaties kādu 15. Spēli, tu jau es aizmirsu, kas ir pirmā. Ko tu spēji ieraudzīt? Tu tur redzi tagad notiek spēle. Ko, uz ko tu skaties? Ko tu redzi? Vai tas ir tas tavs, teiksim, tas tavs kā futbolista ņuks, kas ir palicis vai kā? Zini kā, sāksim ar to, ka mēs aizbraucot piemēram uz to Brazīlijas turnīru, mums ir jau kaut kādi skauti, kas strādā tajā tirgu. Viņi ir atlasījuši kaut jā, ko, jā? Viņi jau ir kaut ko atlasījuši, viņi mums iedoši kaut kādu sarakstiņu spēlētāju, ka viņi jau sekojuši pēdējo gadu, jā, tā ka kaut kāda informācija mums ir. Protams, ļoti bieži iekrīt kaut kāds spēlētājs, kas nav tajā sarakstā. Ok, tad tu viņu sāc skatīties, tajā spēlē viņš tev patik, tad tu mēģini aizbraukt paskatīties otro, trešo spēli uz viņu. Un, nu, ja viņš tajā otrajā un trešajā spēlē arī ir parādījis savu labu, tad jau tu mēģini skatīties viņu iepriekšējās spēles, dabūt kaut kādu scout atskaiti, sāc runāt ar klubu, kādas ir iespējas vispār viņu dabūt. Nu, katrs vispār, katrs skatījums ir ļoti individuāls, tāpēc es tev tā kopumā aprakstu, jo ir dažreiz, ka vienkārši beigās mēs tik un tā nevienu neatrodam, bet aģents kādu atsūta arī ir. Nav tikai, ka mēs parakstam tikai tos, ko mēs esam noskatījuši. Protams, ka mēs cenšamies, bet bieži mēs parakstam arī spēlētāji, kad nu, nevaram atrast, paši neko neesam atrast, aģents atsūta, mums patīk, mēs vienojamies, mēs parakstam. Ļoti bieži arī, kas mums patīk, ja, ko arī bieži mums pārmet, mēs Latvijas tirgu atrodam spēlētājus, kuri jau šeit bijuši, kuri šeit adaptējušies, kuri savu labu parādījuši un mums, teiksim tā, es neuzskatu, ka tā ir kaut kāda kauna lieta paņemt no citu spēlētāju, no kluba spēlētāju, nopirkt vai dažreiz arī pa brīvu. Jā, ok, mēs viņu neatradām, tas otrs klubs viņu atrada, bet kāpēc mums neizmantot šo iespēju? Un, ja kāds ir izdarījis darbi jā, jūsu vietā? Jā, jo tur riski ir ļoti daudz mazāk, tāpēc, ka spēlētājs jau ir šeit bijis, viņš ir adaptējies. Mums nevajag gaidīt tur pusgadu, kamēr viņš sapratīs, kur viņš ir atbraucis, kamēr viņš sapratīs, kāds ir čempionāta līmenis un ko no viņa prasa, kāda ir stadiona un vietējā publika. Laukumu un tā tālāk. Tāpēc šādi spēlētāji parakstot ir vismazākie riski, tāpēc tas mums arī apmierina un mēs ļoti bieži to izmantojam. Kā nu arī tāds sausie cipari un sausais atlikums, tas, ko tu teici, ka pieteikam veiksmīgs mums bijis tas atlases darbs vai ne, un tās kļūdas ir bijušas maz, nu mēs kaut to skatāmies tajā transferu tirgu, ko jūs esat spējuši pārdot, vai ne, tas arī tas, kas liecina, ka jūs to darbu kaut kādā virzienā pareizi darat, vai ne? Jā, par to būtu grāk sūdzēties, mēs pēdējos 3 gadus, principā, esam pārdojuši spēlētāji gan arī pa miljonu, jā, šogad mazliet, pagājušajā gadā jau mazliet vairāk. O, pa Iliču mēs dabūjām 1,300 000, plus mēs vēl tagad dabūsim no nākamā viņa pārdošanas. Viņš veiksmīgi savu Valerengā, kā zini, parādīja, viņi nopirka Lils pa 4 miljonu, un no tās summas mēs kaut ko arī kaut 500 000 vēl dabūsim. Tā, tas mums rekordu liels transfers ir. Pirms tam Offors uz MLS aizgāja un Lemaiču uz Gent. Tā, ka, principā, katru pēdējo gadu, neskatoties to, ka mēs cīnāmies pa augstākiem mērķiem, ja, pa čempionu titulu un grupu iekļūšanu, kas mums arī ir izdevies, mēs vēl spējam pārdot spēlētāju. Tāpēc nu, pagaidām mums ir izdevies atrast tādu ļoti labu miksu, kur mēs varam gan pārdot, gan arī cīnīties pa augstiem mērķiem. Ja nebūtu augstiem mērķiem, skaidrs, ka mums būtu mazliet vieglāk, jo ja mums būtu prezidents pateikt, ok, šogad mēs varam būt 3. 4. Tie transferi būtu vēl vairāk, jo ir interese vēl par mūsu spēlētājiem, bet skaidrs, ka pārdodot Iliču, nu, piemēram, pagājušajā gadā bija pārdodot Iliču, tur pēc pāris nedēļām bija interese par Emersonu. Uz Dāniju, ja, bet tas bija pēdējā transfera logā, un ja mēs viņu atlaist, mēs nevienu citu vairs neatrast, mums nebūtu laiku, un tā, mēs vēl cīnījāmies par čempionu titulu, par kausu. Un tāpēc arī neatdevāt. Un tāpēc arī neatdevāt, jo skaidrs, ka mums ir svarīgi arī izcīnīt tās augstās vietas, un nezinu, kā šogad mēģināt iekļūt grupu turnīrā. Mm-hmm. Un lai to izdarītu, tev jābūt par čempioniem, jo skaidrs, tas čempionu ceļš ir daudz vieglāks šī mērķa īstenošana. Labi, par šī gada mērķiem arī parunāsim. Klubam ir iespēja kaut kādā laika posmā kļūt arī pašpietiekumu un no transferēm būtībā tikai dzīvot. Un vai tas ir RFS mērķis? Vai tā ir utopija? Nu tā, reāli. Tas ir mērķis. Mēs ļoti gribētu to darīt. Mums to vienu gadu ir izdevies. Tas bija tad, kad mēs iekļuvām grupu turnīrā. Ja? Tad mēs tur apmēram izbraucām pa nulēm. Bet tur bija veiksmīgs Lemaiču transfers, plus mēs vēl grupu turnīrā, ja, iekļuvām. Tā ka tas bija super veiksmīgs gads, bet skaidrs, ka tas ir grūti. Ja? Latvijas apstākļos, kur tev nenāk 5 vai 10 tūkstoši skatītāji katra spēle, kur tev televīzijas translācijas
klubiem nemaksā naudu par translāciju pārdošanu, kas ir, principā, šie divi ir divi galvenie. Šis kādreiz būs? Kā tev liekas? Es ļoti ceru. Man liekas, ka virslīga auga ar katru gadu. Un bet tam ir vai pamats? Mēs būsim līdz, kādreiz izaugsim līdz Skandināvijas līmenim kaut vai. Jā, es nerunāju, protams, tur pa utopisku, tur Bundeslīgas līmeni vai Premjerlīgas līmeni, bet kaut ko līdz kādam Zviedrijas, Norvēģijas līmenim. Nu, man ļoti gribas ticēt, ka jā. Man ļoti gribas ticēt, ka jā, un mēs lēnām ejam uz to, skaidrs, ka liela problēma mums ir infrastruktūra, jā, labie stadioni, kur līdzotais var atnākt un komfortablā vidē noskatīties spēli, jā, kur viņam tur lietas nelīs uz galvas vai sniegs nekritīs. Tas ir jautājums, ko, protams, klubi paši nevar atrisināt, tas ir te arī pašvaldībai un federācijai ļoti aktīvi līdzlību jāņem un klubi vien paši, diemžēl, to nevar pavēlkt. Nu, RFS gadījums arī mazliet ir izņēmuma kārtā, ja, kur īpašnieks Artjums Milovs, viņš to pats visu ir izdarījis bez pašvaldības atbalsta un bez federācijas atbalsta. Un par to, protams, viņam cepuri nost. Un šogad es nezinu, vai mēs vēlāk vēl parunāsim, bet jā, es jau tev teicu pirms pārraides, ka mēs otro tribīnu tagad ceļam, kuru mēs ļoti ceram, ka būs jūnijā gatava uz Rīgas derbiju 16. jūnija, kur vēl būs 730 vietas un 180 VIP vietas, kopā 900 kaut ko vietas, un kopā tad stadiona ietilpība jau būs 1600, un ko līdzu tajā varēs atnākt, ka būs sērta kafejnīca jumts virs galvas, kas gribēs tur vipiņos, arī vipiņi būs, un atribūtika varēs nopirkt tur hotdogu. Mēs sabāk, jūs cerat arī Eirokavas aizvadīt tur, mēs ļoti tur, ceram, mēs ļoti ceram, mēs, protams, nezinām, vai sanāks, mēs darām visu, lai to, lai paspētu uzbūvēt, lai pirmkārt paspētu uzbūvēt un otrkārt, lai dabūtu vajadzīgo kategoriju, kas atļaut mums aizvadīt vismaz pirmās divas kārtas tur. Tā kā, reāli? Nu, šobrīd es teiktu tā 50 uz 50, tas godīgi mazliet optimistiski, varbūt 50 uz 50, bet ļoti gribas ticēt, ka tie ir 50 uz 50 un nu, darīsim visu, lai uzspētu to izdarīt un varētu jau aizvadīt tās pirmās spēles LNK sporta parkā, jo arī tas ir, teiksim, skaidrs, ka priekš līdzjutējiem mēs ļoti gribam to izdarīt, bet arī tādu mazliet merkantīvi, nē, bet personīgi iemesli dēļ tādu, ka mums diezgan labi veicas mājas spēlēs un tiešām puiši jūtās jau kā mājās tur un tās mājas sienas, ja saka, ka palīdz, jā, tad RFS jau tur LNK sporta parkā tiešām jūtās kā mājās un pagājušajā gadā mums bija, mēs nevienu zaudējumu nepiedzīvojam LNK sporta parkā visu sezonas garumā, ja, tā ka tas arī pa kaut ko saka, tāpēc mēs ļoti ceram tās pirmās divas kārtas, kas ir ļoti svarīgas, ja, tai Čempionu līgā un es ļoti ceru, ka otrā arī Čempionu līgā ir ļoti svarīgs un tur katra nians var nospēlēt ļoti svarīgu lomu, tāpēc ļoti ceru, ka mums izdosies to izdarīt. No mēs mājā laikā varam pačustēt arī skatītājiem, ka šogad Eirokavas mēs redzēsim TV4 un Sportscenas komē, ne? Tas arī ir absolūti, var teikt oficiāli šobrīd jau zināms. Absolūti oficiāli, jā, līgums ir noslēgts un visas spēles, gan mājas. Es ceru, ka arī visas izbraukuma spēles jābūs redzamas sporta centrā un TV4. Labā ziņa tiešām sporta centrs un TV4 skatītājiem. Māri, par tiem mērķiem runājot, tu jau ieskicēji tad Eirokausos grupā, Latvijā čempionu tituls. Kā šobrīd, skatoties uz virslīgas sezonas, labi, šobrīd virslīga tikko iestartējas un droši vien kaut kāds secinājums varēs droši vien izdarīt pēc pirmā apaļoja vai es nezinu, kad to var izdarīt vai ne. Bet kā tev šobrīd izskatās tas spēku samērs? Jo tās prognozes visdažādākās ir izteiktas, vai ne? Jā, es domāju, ka šogad vairs nebūs tik liela dominants, kā bija pagājušajā gadā RFS un Rīgai. Mēs redzam, ka jā, RFS un Rīgai, es domāju, visiem skaidrs, ka jā, viņi būs čempionu titula galvenie pretendenti, bet es domāju, ka Valmiera šogad viennozīmīgi palikusi stiprāk. Pēc pirmās spēles es varu pateikt, ka Auda arī šobrīd ļoti labi izstās, mēs uzvarējām, bet tur 91. Minūtē guvām tikai uzvaras vārds un mums diezgan grūti gāja un es domāju, ka viņiem arī jauns treners un viņi tikai katru mēnesi un katru kārtu viņi paliks stiprāk. Tāpēc nu, šis ir tas četrinieks, kurš šobrīd izstāsta, ka cīnīsies par čempionu titulu. Tad tu saki četrinieks, nevis piecinieks, jā? Jā. Jo iepriekš tur visi dalīja, teiksim, tajā pirmajā piecinēkā un otrajā piecinēkā. Tu dali būtībā četrinieku un sešinieku, tā tu gribētu nu, teikt, jā? Jā, es godīgi sakot, Liepāja man dzimtā pilsēta un es tur arī biju pašos pirmsākumos, ja, kad FK Liepāja tika radīts un
pārņemts no Liepājas Metalurga, bet šobrīd es neredzu, ka viņš šogad varētu iesaistīties cīņā par čempionu titulu. Tam ir dažādi iemesli, bet nu, teiksim, tā viens no galvenajiem, kad tur atkal viss sastāvs ir nomainīts un īsti es redzu, ka tur komandai ir vēl daudz kur aug, daudz ko strādāt un nu, skairs, ka viņi kādā spēlē tur, teiksim, tā tam četriniekam punkts atņems un par to nav šaubu, bet tā, ka viņi nopietni varētu iesaistīties čempionu titulām, cīņā par čempionu titulu, es neredzu. Mm-hmm. Par RFS sastāvu esat principā to kodolu un to visu esat saglabājuši, vai ne? Kas varbūt nesanāca? Ko gribējās? Šobrīd jau tu, nezinu, vari atklāt, nevari atklāt, jo tās jau došana arī tādas spēlītas visāds. Nu, bija kaut daži spēlētāji, ko mēs neparakstījām, ko mēs gribējām, ja, bet tie uzvārdi nevienam neko nepateiks, mm-hmm. tāpēc nav vērts viņus vispār nosaukt, un plus mēs vēl viņiem turpinām sekot un cerams, ka viņi vasarā mums varēs pievienoties. Ja. Mēs turpinām strādāt tajā virzienā un noteikti, ka vasarā būs pastiprinājumi, jo šobrīd mēs redzam, ka tas sastāv dziļums priekš tās pirmās daļas čempionāta ir okay, ka Latvijas čempionātam, es domāju, ka mēs esam labi nokomplektējušies un plus saglabājuši gandrīz visu to kodolu no pagājušā gada, kas ir ļoti būtisks aspekts. Bet skaidrs, kad sāksies Eirokausa, kad vēl sāksies Latvijas kausa izcīņa, ka mums tas sastāv dziļums būs vajadzīgs dziļāks. Ja? Mums būs vajadzīgi vēl, nezinu, 3-4 laba līmeņa spēlētāji, kur jebkurā brīdī var sākt spēli 11. Un mēs to ļoti nejutīsim, kad ir baigais kvalitātes zudums. Tāpēc es varu teikt droši, jā, ka vasarā būs papildinājumi. Mums ir, teiksim, tā rūkta pieredze no tā gada, kad mēs iekļuvām grupā, kad tad mums bija tomēr pa īsu tas sastāvs, un tāpēc mums pietrūka tur spēka cīnoties konferenču līga grupu turnīrā, pietrūka spēki Latvijas čempionātam. Tāpēc kaut kāda mācība mums ir noteikti, kad jā, vasarā mums būs vēl pastiprinājumi. Būtībā tad sezonas pirmajai daļai līdz Eirokausa sākumam būs kā būs, ja, un tad jā. Skatāmies, kas noteikti tālāk jau saistībā. Šogad tas loks ir pateicīgi, viņš ir garāks uztaisīts, transfēra loks ir no 16. Jūnija līdz kodam 12. augustam, ja nemaldos, šis 6 nedēļas, un viņš ātrāk sākās, un viņš vēlāk beidzās, tā ka tur būtu tieši tiem klubiem, kas ir Eirokausies, es domāju, ka ļoti pateicīgi, ka viņi varēs pastiprināties arī tad, kad Eirokaus jau būs sākušies, un varbūt pat skatoties, kā pirmās kārtas nospēlē, un tad jau izvērtēt, ir vajadzīgs pastiprinājums vai nav, un tā kā mēs noteikti izmantosim jā, šo garo logu. Ko tu saki par Eirokaus jauno sistēmu? Viss jaunais vienmēr ir, ja? Nezināms. Nezināms. Es nezinu, es tāds vecās skolas piekritējis, godīgi. Man tas Champions League formāts, man viņš ļoti patika, viņš likās ļoti saprotams, viņš jau tik ilgs gads bija. Un, man ļoti bieži, zin kā, man nepatīk dažreiz basketbolā, kad ir tās sistēmas maiņa kaut kāda, un kad tu nesaproti, tad viena grupa, pēc tam otrā grupa, pēc tam kaut kādi play-offi, lai tiktu, kurš ar kuru spēlē. Zin kā, te viss ļoti vienkārši ir grupā ir 4 komandas, 2 tiek tālāk, trešā tur iet uz Eiropas līgu. Mm-hmm. Ja? Un viss. Tagad tur katrs ar katru spēlē, bet visiem tomēr nespēlē. Pēc tam tur dalās arī kodos play-offos. Nezinu, es tagad kritizēju, bet varbūt nezinu, pēc gada 2 man iepatiksies un viss būs kārtībā, bet man liekas vismaz, ka tāda neziņa un ka tik liels izmaiņas, ka tas tomēr atbaida to līdzotēju un ka ļoti bieži līdzotējs, ka negrib iedziļināties un ka viņš nesaprot, viņš maz negrib skatīties. Jā. Tā kā es saredzu tur kaut kādas mīnus, bet nu labi, tur UEFA gudras galvas sēž un gan jau viņi tā nevienu dienas laikā izdomāja to, ka kaut ko tādu vajag izdarīt. Es ļoti ceru, ka tas nav tikai tur izdarīts tāpēc, lai vairāk naudas nopelnīt, ja, tur, ka translācijas vairāk un no marketinga, no sponsoriem vairāk var dabūt, bet tur arī komēr, sportu mērķu vadīti un ka tur ir kaut kāds izskaidrojums. Es godīgi, es mazliet mēģināju iedziļināties, bet līdz galam es vēl pats neesmu sapratis. Mm-hmm, skaidrs, jā. Ja vienkārši parunājot ar kādiem futbola cilvēkiem, visi saka, ka tur beidosies kaut kāda noslēņošanās savā ziņā, ka būs kaut kāds noscīdais augšgals, tā kā slēgtais klubiņš, kurā nu, tām vidusmēra un lejasgala komandām būs grūtāk iekļauties. Nu jā, tā ir un es saprotu, ka arī viens no argumentiem, varbūt kāpēc UEFA to mainīja, tāpēc ka visi pēdējos gadus, nu,
Tā Superlīga arī savu lomu nospēlē. Jā, skaidrs, ka tie lielie klubi grib pelnīt vairāk naudas. Jā, jā. Un šis, es saprotu, ka ir tāds kā kompromiss, lai tiem lielajiem klubiem ļautu vairāk nopelnīt, un lai tā kā tās sacensības un tā Superlīga netiktu organizēta, ka viņi palikt pie UEFA, un tas tā kā tāds kompromiss. Un, nu, okay, ja tas ir kompromiss un citu veidu nebija, tad laikam mums ir jāpieņem, un ko mēs tur varam kritizēt. Bet nu, man tā vecā sistēma man tomēr vairāk patīk. Mm-hmm. Nu ko, skaidrs, noteikti vēlēsim veiksmi RFS komandai gan čempionātā, gan arī Eurokausos viennozīmīgi, jo skaidrs, ka gribās tās lielās komandas mums visiem redzēt šeit Rīgā, saku uz tepat uz paplātes rokas stiepienu attālumā. Es iesāku raidījumu ar jautājumu, kur atrodas Latvijas futbols, un es gribētu raidījumu pirmo daļu pirms mēs ejam reklāmas pauzē tev vēl pavaicāt. Tu biji, teiksim, arī tajā futbola federācijas gaiteņos. Parādījies, uzplaiksnī vai ne, un tur no Gaspar Gorša komandas beigās pazuda. Kāpēc tā? Kāpēc tā sanāca? Tur bija vairāk iemesli, bet teiksim tā, galvenais iemesls bija tas, kad es saprotu, ka federācijas gaidiņos ir pa daudz politiku un ka pa futbolu tur diezgan maz runā, jā, un domā. Nu, domā, es nevaru teikt, ka nedomā. Tu biji vīlies savā ziņā? Es savā ziņā biju vīlies, jā, es saprotu, ka tā ir tāda pa lielam politika, jā, un Kā tas izpaužās tā politika? Jo par šo runā daudz, tur ir tikai politika. Kā tas izpaužās ikdienas darbā? Nu, ikdienas darbā, nu, tur, lai pieņem kaut kādu lēmumu, tev vajag sarunāt tā kādu, lai to lēmumu pieņemt. Lai ar viņu sarunāt, tev viņam kaut kas ir jāapsol. Nu, tā kā arī lielajā politikā, nu, tur jau nav nekāda noslēpuma. Mm-hmm. Es domāju, ka tu ļoti labi viss saproti. Nu, yeah. Tur, lai, es nezinu, tur pieņem kaut kādu, liekas, loģiski lēmumu, tev tik un tā kādu vai kaut ko sarunāt vai kādam kaut ko teikt, okay, tad es tev tur nobalsošu par to, tu man nobalso par šito, nu, un tur un beigās tā ideja, par ko tu cīnies vai par to futbola attīstību, tur liekas, ka tas aiziet tā kā otrā plānā, jā, aiziet kaut kādu savu interešu bīdīšanu vai aizstāvēšanu, un tas varbūt bija tas galvenais iemesls. Jā, nu, nav noslēpums, varbūt tur ar Kasparu Gorkšu man beigās kaut kādos jautājumos domas nesakrita un neteiksim tā, ka mēs tur sastrīdējāmies vai bija kaut kāds konflikts, kaut kur domas mums kaut kādas nesakrita, un es domāju, tas ir tāds normāls process, un tas nav nekas ārkārtējs, un teiksim tā, tad vēl, jā, un tanī vēl tur bija kongress, un sanāca tā, ka tika vainot kaut jā, tur pareizi tajā kongresā tika vainot valdes locekļi par to, kad ir izsaimniekots federācijas budžets, jo viņi ir aizvest uz Kazahstānu ar izlases čārteri un izguldīt viesnīcā, lai gan mums tur bija tā kā nevis ārkārts, bet mums bija tur valdes sēde uztaisīt Kazahstānā līdz, nu, apvienojot ar izlases spēli apmeklēšanu, un tā kā bija jātaisnojās par to, Kaspars tā kā īsti nenostājās mūsu pusē, lai gan mēs tajā laikā strādājam vispār bez atlīdzības, jā, kad šobrīd valdes locekļi ļoti labi atlīdzību saņem, jā, es nezinu, cik tur budžetā 500-600 tūkstoši tas gadā noēd. Tajā laikā mēs sabiedriskais darbs. Jā, sabiedriskais darbs bija, un tad ja tu vēl neesi uz to Kazahstānu gribēji lidot, ne man tur kaut kas interesēja, bet okay, es aizlidoju tāpēc, ka es valdes loceklis, ja man par to vēl jājūtās vainīga, vai mani jāatskaitās, un jā, nezinu, Kaspars toreiz īsti tā kā arī nepaskaidroja, nenostājās mūsu pusē, tad tas man tā kā bija pēdējais piliens, tāpēc arī pieņēma lēmumu aiziet, un teiksim, tādā ziņā es klubā gūst baudu, jā, es tiešām es jūtu, ka es nodarbojos ar futbolu, es esmu ļoti blaks laukumam vēl, un es var vērot treniņus, var vērot spēles, tur izvēlēties spēlētājs, nodarboties ar selekciju, un tas man daudz, daudz tuvāk. Mm-hmm. Klau, tu, es kādreiz aizdomājos, tā laika Māris Verbakovskis mūsdienu futbolā, tagad. Tu savā labākajā sportiskajā formā šī brīža futbolā, kā tas izskatītos? Es par to neesmu domājis, jau skaidrs, ka futbols attīstās. Viņš paliek, es tāpēc arī prasu, jā. Viņš attīstās, viņš paliek ātrāks, fiziski spēcīgāks. Es redzu arī, ka, nezinu, kaut vai RFS strādā, jā. Pie taktikas tiek domāts ļoti daudz, daudz vairāk, jā. Analizēts daudz vairāk. Protams, tagad arī ir pieejami ļoti daudz analītiskie resursi, jā. Fizisko datu analīze, taktisko spēju. Klubs par spēlētāju zina visu, vai ne? Jā, nu tā, ka un, protams, to nevar salīdzināt to laiku. Es ļoti bieži domājis par to, kā būtu, ja man būtu tur 22 gadu vecam Verbakovskim, man šī brīža galva. Ah. Es par to es domājis, jā. Mm-hmm. Nu, kā būtu?
es domāju, ka būtu, kad būtu labāk. Jā, skaidrs, kad... To saka daudz bijušies sportists, man liekas. Protams, kad šobrīd es esmu daudz pieredzējušāks, es daudz ko saprotu. Daudz saprotu, ko es darīju nepareizi. Ko tu darīji nepareizi? Ko es darīju nepareizi? Dažādi, gan lēmums pieņēmis nepareizi, protams, nevienmēr esmu bijis profesionāls, jā, un sekojis tur. Labi, tanī laikā arī jāatzīst, nu, tur, ko es arī teicu, ka ir mainījies, jā. Tagad spēlētāji palikuši ļoti daudz profesionālāk, jā, un... Paši pa sevi, jā? Paši pa sevi, jā. Tur gandrīz tur izlas līmeņi katram futbolistam, viņš pats domā par savu fizisko sagatavotību ārpus laika, viņš domā par savu diētu, viņš atvaļinājuma laikā tur atpūšās varbūt maksimāli nedēļa, ja viņš tāpat turpina strādāt un darīt. Tajā laikā tā nebija un ļoti reti, kurš to darīja. Un ja kā tu darīji, tad visu uz viņu brīnījās un domāja, viņš prātā sajūtas tur atvaļinājums, viņš iet krosiņas skriet. Ja? Nu, tas bija tādi gadījumi, bet tie bija ļoti reti. Ja? Nu, protams, ka es to arī neko nedarīju un man bija atvaļinājums, es pēc tam atbraucu no tā atvaļinājuma, es parasti tur miru nost, ja, pirmo mēnesi, jo es atvaļinājumu neko nebija darījis. Nu, tāds daudz nianses, nu, ja to visu saliku kopā un kaut kur uz kādiem treneru lēmumiem es pārāk asas varbūt, vai pārāk, ne pārāk asas, es teiku, pārāk tūp pie sirds ņēmu un pārdzīvo emocionāli, jā, nu, ka tas tomēr, to arī bišķi malā vajag palikt, nu, un tas ir treneru lēmums, un viņš tur var dažreiz kaut ko izlēmt, tāpēc tur nevajag, nezinu, noslēgties sevī vai pārdzīvot vai vēl kaut ko tur, nu, daudz tādas nianses sakrājas, ko es domāju, nu, jā, ja man būtu 22 gados galva, tādi, es domāju, ka to karjeru varēja izveidot vēl veiksmīgāk, bet domāju, to tev jebkurš pateiks un reti, kurš tur ir jau 20 gados Cristiano Ronaldo, kurš tur 24-7 domā par atjaunošanos un par to, kā kļūt spēcīgāk. Tā kā, nu te arī dušiem tas jautājums, ka šobrīd savos 44 gados tev tā pieredze bagāža ir, un vai tu tagad stāsto tam 20-gadīgajam čelam, viņš saka, ko tas vecais buks nu, tur mēram ņemās? Nu, ir tā, vai ne? Tā ir, protams. Jo tu ikdienā dušiem nu, to nodarbojies. 100%. Nu, tāpat, nu, protams, man varbūt mazliet vairāk ieklausās, jo es tomēr esmu spēlējis un esmu gājis auri, bet nevienmēr arī, ja, un it īpaši 18 un 20 gados pamāja galvas un labi, ko tu man stāst no tāpat, es visu zinu, tāpat kā es runāju, kad man tur fāters teica 18 vai 20 gados, es viņam tā pateicu. Ko tu man stāsti, es tāpat visu zinu, visu saprotu, man jau 20 gadu, un ko tu man te tagad flētēsi. Pēc tam tur 27, 28, tu sāc domāt, jā, pagā, bet viņš teica to tur, jā, laikam viņam bija taisnība, jā, bet tas jau, un tad jau 30, tu saproti, blin, jā, es jūtu, ka es izguļos pa dienu un pa nakti, un ka es tur pareizi pāēdu, un nezinu, iepriekšējā vakarā tur vīnu neesi iedzērs, un 11. Gulētas aizgājis, es jūtos labāk treniņā. Trīs trijos, tu saproti, ka tas jau 100% strādā, un ja tu neizgulies, tu vispār nevar patrenēties, jā. Ja? 22, ko tur 4 stundas pagulu, 8 tev vienalga, kā tev liekas, ka tu vienādi jūties. Nu, skaidrs, Māri, mēs tā diezgan labi jau pieskaramies arī mūsu raidījumu otrajā daļā, aizdosimies tādā nelielā reklāmas pauzītē, un pēc reklāmas pauzes tu griez Domin Shopping tēmu ratu, zem katra mūsu atbalstītāja logo ir paslēgta kāda atsevišķa tēma, un tas būs jau vairāk tavas karjeras kontekstā, ja šobrīd mēs parunājam par aktuālo, tad pēc reklāmas pauzītes jau vairāk par to, kāds bija Māris Arpakovskis agrāk. Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Domines vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas Basketbola Savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta.
Ierasti pēc reklāmas pauzes atgriežamies Domina Shopping ar Ford enerģiju un Ford mums nodrošinās enerģiju raidījumu otrajai daļai, kur Māris griezīs Domina Shopping tēmu ratu. Un uzgriez, Māri, un es tev izstāstīšu, kas tev sagaida un kas tev nesagaida. Uzreiz saku zaudēt, tu neko nevar, tu var tikai iegūt, tā ka, nu, šādas tādas balviņas uz atsevišķiem laukumiem arī ir. Kāds tev attiecības azartspēlēm? Tas ir tas, ko es arī, kamēr pirmā reize griežās, vienmēr paprasu. Kazino savulaik ir bijis? Kazino ir bijis, jā, un esmu pēc kaut kādām balītēm iegājis, spēlējis pēc kaut kādām spēlēm, bet, nu, nevis tā, ka regulārs viesas, bet esmu iegājis. Nu, skaidrs. Kā jau sportisti, azartiski? Nu, azartiski, jā. Jūs, principā, tu savā ziņā to azartu laukumā pārnestuši uz to azartu arī pēc tam kazino? Tieši tā, jā. Nu, ko Sportlands mums ir pirmais uzgriezies arī viens no Domina Shopping tirdzniecības centra veikaliem un piedāvā mums tēmu tavas karjeras spilgtākais derbijs vai duelis? Tie laikam bijuši divi, viens no tiem ir Dinamo, Kijevs un Shakhtar Donetsks derbijs, kur divi lielākie ukraiņu klubi savā starpā sacentās un parasti cīnījās par čempionu titulu. Mm-hmm. Bet tāds emocijām bagātākais un trakākais, es teiktu, kad ir Dinamo Zagrebs un Hajduk Splits derbijs Horvātijas, ja, kur, kad es biju Hajduk Splits spēlētājs. Tas tiešām ir vesels notikums Horvātijā un ja kādreiz kāds futbola līdzatējs ir Horvātijā, es tiešām silti iesaku aiziet uz to spēli vai Splitā vai Zagrebā un paskatīties, jo nu, tās fanu performances un kas tur notiek starp faniem pirms spēles, pēc spēles, tev vajag redzēt to policistu daudzumu, kas ir. Es negribu samaloties, nu, tur ir kaut kādi 100 autobusu ar policistiem, nu, es nezinu, pārpa 1000 policistu, jo parasti viņi beidzās ar kautiņiem, vai nu tiek sarunāt pirms spēles vai pēc spēles, tiek petardas spridzināts un diemžēl tur visādi arī nelēmas gadījumi, kad kāds tiek sadurts vai tur piekauts diezgan spēcīgi, bet nu, tās emocijas tajā derbijā, protams, ir fantastiskas un ir tīpaši, ka tās abas komandas vēl cīnās par čempionu titulu, kā šogad, piemēram, ir, kad gan Hajduks, gan Dinamo viņi var izcīnīt čempionu titulu. Ļoti silti iesaka, jā, ja esat Horvātijā, tad Zagrebā vai Splitā. Splitā mazliet spilgtāk tās emocijas ir aiziet un apmeklēt. Tas noteikti, es domāju, ka ir viens no tādiem trakākajiem derbijiem vispār Eiropā. Mm-hmm. Ko tu kā spēlētājs tādās spēlēs jūti? Kas ir tas? Jo skaidrs, ka skatītā emocijas un tas vizuālais, tas, kas iznāk publiski, tas ir viens. Bet tu kā spēlētājs šādos derbijos? Es nezinu, protams, ka tas tā ir... Tas ir kaut kāds papildus piediens, nezinu, motivācija, vai tas ir tas, ko tu pats sev uzliec vienkārši? Man tā papildus motivācija nekad nav traucējusi. Man vienmēr patikus, kad viņi ir bijusi un man liekas, ka es zem tās papildus motivācijas, ne, papildus spiedienu varēja vēl parādīt labāk sniegumu, ne tīpaši tādās... svarīgās spēlēs izdevās labi nospēlēt un man viņas patika. Es zināju, ka man zaudēt nav ko. Tur es zināju, ka Hajduks, piemēram, Split fani, ja, tur sīda, viņi tev nekad nepiedos, ja tu necīnīsies uz laukumu. Ja tu neatdos visu spēks līdz pēdējiem, ja tev neizdosies, bet ja tu atdos visu spēks, es zināju, man ar to nav problēmas, es to izdarīšu un ja vēl es labi nospēlēšu, tad es tikai varu iegūt. Ja, un labi, es tur baigi salielīju, ka īstenībā es tur baigi labi spēlēju, zem lielās spiediena spēlēm, bet tagad domāju, es neko tur tajos derbijos īsti neizdarīju, ja? Jā. Sūdus nekāds nesavārīja? Nē, sūdus nesavārīja, jā, bet golu neies. Dinamo Zagreb toreiz bija ļoti spēcīgi, diemžēl mums tur tāda īsta konkurence viņam neizdevās sastādīt, bet nu, viņam tur Modrič bija jau tādā uzlēcošā zvaigzne, kas tur drīz pēc gada, ja gada, man liekas, pārgāju uz Tottenham jau un Mandžukič un tur bija ļoti zvaigžņots sastāvs, kas to laik, nu, man liekas, 90% pēc tam bija Horvātijas izlasē vai jau tajā laikā, vai nezinu, pēc gada vai diviem. Un īsti mums tur konkurences neizdevās viņiem uzstādīt. Bet jā, ja pa derbijiem runā, tad tas noteikti ir tāds ļoti spilgs derbijs, uz ko es iesaku, ja esat kādreiz atpūtā Horvātijā, ieplānojot aiziet uz šo derbi, tīpaši, ja ir iespēja Splitā.
Labi, ņemam vērā par divcīņām, vēl runājot tādā kontekstā par dueļiem, divcīņām. Tev ir kaut kādi bijuši principiālie spēlētāji, kurus tev ir īpaši gribējis apspēlēt, ar, nezinu, kaut kādu iemeslu dēļ, vai tas ir, nezinu, treniņā iekšējā konkurence kaut kādu, kur jūs tur viens otru kaitinat, vai tieši pretinieku nometnē ir kāds, nezinu, aizsargs, vai kurš tev tur ir kādreiz piečakarējis, kur tu gribi apspēlēt. Veidojās kaut kā tie tavas karjeras laikā? Ir kaut kas tāds spilgts? Pirmais, man kas nāk prātā laikam, man tas man tā smaga pārēja bija no Liepājas Metalurgus konto, ja, un tur Klau, šitam mēs piebremzējam, Māris. Viktors Dobricovs te sēdēja, un es Viktoram Dobricovam toreiz vaicāju, kā bija, ka viņam tur esot vietējie bandīti bez mazliet draudējuši, tu nedrīkst pāriet uz Rīgu, vai ne? Jo kopā ar tevi, es saprotu, ka arī viņam bija piedāvājums, tu aizbrauc, viņš palika. Jā. Pastāst par šo. Nu, tā arī bija. Es nezinu, ko Viktors pastāstīja. Nu, viņš jau zina izvairīgi. Viņš nē, man uz mežu neviens neved un maisu galvā nemalc. Nu, jā, nu labi, ja viņš neteica, tad es tur arī neteikšu, bet nu, es tur grāmatā esmu aprakstījis, jā, es stāstīju, tā kā tur melojis, neko neesmu. Un tā bija, tur diezgan tā pārēja, diezgan traka bija, jā. Un skaidrs, ka Liepājas Metalurgs negribēja mums atlaist, un mums līguma beidzās, tur nebija pagarināta, un gan Dobricovs jau tolaik bija bombardieris, es tiku tur jaunais perspektīvais, bet jau bija Latvijas izlasēja nospēlējis, tāpēc nu, tā pārēja tur diezgan skaļi izvērtās, un beigās Viktoram neizdevās pāriet, man izdevās, un tā es atceros, ka Liepājas daudz fani man nevarēja piedot to pārēju, jo skaidrs, ka nu, no dzimtās Liepājas uz to principiālo pretinieku, jo tolaik tāda liela derbība, nu, skaitījās tāds tuvākais konkurents Liepājas Metalurgs, jā, jo Skonto tolaik bija izteikts līderis. Un, protams, man tur aizbraucot uz Liepāju brīvdienās, tur, nezinu, pildot benzīnu tankā, benzīnu, kāds varēja pienākt kaut ko pateikt un ko pa man domāja, jā, no tribīnēm tik visādi saukļi izsaukt. Un tad sanāca, ka tas pirmais gads un otrais, man vislabākās spēles tieši sanāca pret Liepāju, jo tur es biju super motivēts, man gribējās pierādīt, un es tur divus, trīs vārdus guvu vienā spēlē pret Liepāju. Piedevām, ne? Jā, un man tā kā tas ļoti tā kā aizskāra, ka viņi man tur apvainoja un kliedz kaut ko no tribīnas. No otras puses man vēl deva tādu papildus motivāciju, un es zināju, ka man tur, piemēram, mēs spēlējam Liepāju, ka man tur viss ģimenes sēž, jā, un man tur apvaino un dažādas nepatīkamas vārdas. Es liet zinu, ka tur mamma tēca pārdzīvo vai omi, jā, un māsa, tāpēc man gribējās tā kā uz laukumu kaut ko izdarīt, lai viņiem būtu patīkami un, nu, tā kā, lai tiem faniem tā kā aizvērt mutes. Tur to trešo gadu man liekas jau tā mazāk bija, kad viņi jau samierinājās un redzēja, ka es tur arī labi spēlēju un jau izlasēju sāku spēlēt. Un tā kā man likās, ka sapratu vismaz mani izvēli, bet varbūt arī neies kļūdos. Bet jā, tāds pirmais principiālākais noteikti. Un vēl jau vairāk man ļoti daudz draugu palika spēlēt Liepā, ar kuriem es sāku spēlēt futbolu, ar kuriem vienauģi. Es biju vienauģi. Jā, un tiekoties ar viņiem uz laukumu, un arī viņiem gribējās tā kā parādīt, ka es esmu spēcīgākā klubā, un ka es tā kā mūsu komanda ir labāka, un ka es izdarīju pareizo izvēli, tāpēc jā, tie derbija tādi man parasti labi izdevās. Nu ko, griežam vēlreiz. Cik tev pašam vispār patīk atcerēties tos notikumus, kā ir bijis agrāk, un šāda tipa sarunas, vai kaut vai rakstīt grāmatu, tur tu droši vien dabūji diezgan daudz to visu, diezgan tā atskatīties uz to. Jā, bet zinkā pašam patīk tie urķēties, vai ne? Es pats ikdienā tu reti, kad pie tā atgriežos un atceros. Protams, ik pa laikam kādas attiec, vai tu atceries kaut ko, un tu sāc runāt par to, bet, protams, ka rakstot grāmatu, un aizēja atcerēties daudzas lietas, kapāties un vecās intervijās, rakstos kaut kādos, un teiz man pašam atnāca daudz, kas atmiņā, pa ko es... Bet tev patīk pašam vai ne pārāk? Jo man ir daudz šeit sēdējuši bijušie sportisti, un sadalās divās daļās. Viens saka, nu ko mēs runājam par vecām lietām, tur apmēram nē. Un es arī, kad aicinu cilvēkus uz sarunām, viņi saka, nē, nu ko mēs tur apmēram zinām. Nu man ikdienā, ja es kādu satiekļies, tur gribētu runāt par to. Nu, tad nē, jā. Nu mazliet var, jā, atcerēties, nē. Bet tā, ka tur sēdēt stundām ilgi un nezinu, pie alskausa, un tur divas vai trīs stundas runāt par to, kā mēs tur kaut ko esam izdarījuši, tā noteikti, ka nē. Nu skaidrs. Nu ko, Vitauts, tu esi uzgriezis, Vitauts, tev vasaras sezonai dāvinu dvielīti, tā, ka tu esi arī pie savas pirmās balstītas, vasaras sezonu, peltsezonu tuvojās, tā, ka varbūt noderēs. Māri, trakākā sportista ballīte, kurā sanācis piedalīties? Nezinu, tas ir varbūt čempionu tituls, svinības vai, nu, kas nāk pirmais uzreiz uzplaiksnī? Jo šī laikam ir tēma, kur tu visu nevar stāstīt, bet mēs gribētu 99% dzirdēt. Izstāstīšu droši vien 60%. Izstāstīšu noteikti 1%. Labi, tad mēs uzreiz 59% klāt. Labi, zin kā, tie nav baigais noslēpums. Tie,
Es varu pateikt uzreiz, ka futbolisti salīdzinājumā ar hokejistiem un nu, basketbolistiem viņi pienes ūdeni, ir īpaši ar basketbolistiem. Es esmu vienkārši piedalījies basketbolists balītais, tāpēc es varu pateikt, ka futbolists balīts pienes ūdeni, tur tas ir, nezinu, tāds pavisam bērnu līmenis un nekas tik interesants tur nenotika un tas līmenis pavisam balīša, teiksim tā. Līmenis ir pavisam savādāks. Nu, ja, bet tomēr trakākā balīte? trakākā balīte es nevaru neko izstāstīt. Ja, tagad... es esmu ģenerāla direktors, un futbolists teiks, ko tu esi darījis. Tu mums aizliedzi tagad to darīt, un pats es darīs. Spānijā bija īstenībā, es biju pārsteigts, ka es tur aizbraucu pēc Kijavas un Rīgas, tur futbolisti diezgan getafētai pašā, tur diezgan aktīvi gāja ārā, pa ko es biju pārsteigts, tur viņiem bija pat nedēļā viena diena, kad visa komanda gāja ārā, tur tā, kad, nu, tur trešdienās, kad piemēram, iet, jā, kad drīkstēja, un kad tur nākamā dienā bija treners apmēram jau zināja, ka tur komanda iet ārā getafē, tas bija La Ligā, jā. Gāju visu ārā, tur līdz 5 līdz 6 no rīta, nu, nebija tā, ka uz ūdens tur viss sēdēja. Nu, tā, ka viss piedzērās, es nevaru teikt, ka nevarēju mājās aiziet, ja, bet tas bija pilnīgi normāli iziet tur un bija, es atturos, viens treneris mums bija Spānijā, kas mēs uzvarējām spēli, pēc spēles, tas bija Celtā, jo komanda izgāja ārā pēc spēles nosvinēt uzvaru. Es atceros, ka es vēl to spēli nespēlēju, tā kā un es biju dusmīgs, es domāju arī, ko man, nu neiz dusmīgs, es biju neapmierināts ar to, ka es nespēlēju, īsti nebija garstāvoklis, es paliku viesnīcā. Un man palika vēl kaut 2-3 spēlētāji, kas neaizgāja, un nākamā dienā treners mūs noštrāfēja par to, ka mēs nebijām balītē. Mm-hmm. Viņi teica, ja komanda iet, tad komanda ir viens vesels komandas un bija gars, jābūt, komandas gars un bija jābūt. Tā kā es vēl dabūju iekšās par to, ka es nebiju balītē. Mm-hmm. Un viņš reāli nu, uzlika mums sodu par to, ka mēs sitamies ārā no kolektīva un neesam. Tā kā tā man arī bija mācība. Tā kā tas man bija pirmo reizi dzīvē, laikam arī pēdējo. Bet jā, ir arī tādas pieejas. Mm-hmm. Kaspars Goršs, man liekas, arī 4. Sezonā arī stāstīja, ka viņam arī bijis konkrēts datums un diena, kad visi iet ārā, un tur nav jautājumu. Tur nedrīkst būt apmēram mājās policijas kā tavā gadījumā. Jā, tā arī tur bija. Mārī, pavisam svaigs gadījums ar režīmu neievērošanām RFS komandu savā ziņā arī skāra. Pagājušā sezonā Zjuzina un Steinbors stāsts. Un nu, pēc visa tā gadījuma tas notika izlases nometnē, atgriezās viņi klubā. Viņi nespēlēja. Viktors Morozs gan publiski nav izteicis, ka tas bija sots, bet varbūt to ir padalīties vairāk. Kā tas izteicis? Ja viņš vienkārši tur presskonferencēties, viņi ir noguruši. Ja? Nu, tā. Varbūt ar ironiju nedaudz. Nu, es nezinu, ko tur slēpt. Skairs, ka mēs arī bijām neapmierināti ar to, ko viņi izdarīja. Un skairs, ka tas arī kaut kāds reputācijas jautājums par RFS bija. Protams, ka viņi tika sodīti arī finansiāli un pirmās spēles viņi arī nespēlēja. Līdz ar to Steinbors vai nemaldos vispār zaudēja vietu pamatsastāvā, mm-hmm. Nerugals tā arī sāk spēlēt pēc tam. Un, Zjuzins ar spēlē kriet mazāk? Jā, Zjuzins arī spēlē, nu Zjuzins pirmās spēles, pēc tam viņš tomēr viņš bija atgriezies sastāvā, tur vairāk varbūt dažreiz kaut traumu dēļ, viņš nespēlēja vai ka nebija gatavs, bet nu, tur ko, es nezinu, vairāk nav ko piebilst. Protams, ka tas mums arī nav pieņemam un akceptējam. Bet sots tas nebija, tā kā no klubu vai savā ziņā Nē, starp rindām? Protams, ka tas bija sots. Mm-hmm. Protams, ka tas bija sots un tas arī viņiem tika pateikts. Un, nu, labi, mēs tur negājām kaut kādu publisku paziņojumu, bet nu, es domāju, tur futbola cilvēkiem vairāk vai mazāk visiem tāpat bija skairs. Un mēs vienkārši tur negribējām akcentēt vēl atsevišķu uzmanību tam, jo tāpat jau ļoti daudz tika tam uzmanību veltījis gan no žurnālista, no līdzutēja puses. Un tas ļoti tik daudz apspriests un nu, negribējām no savas puses liet ar kaut kādu paziņojumu. Kā tu vispār skaties šādām situācijām? Latvijā spēlētāja tirgus un tas spēlētāja resursi jau tā ir diezgan ierobežots. Un ir šādi gadījumi, gadās šādi gadījumi vai ne? Un iepriekšējais izlases treners neaicina šos spēlētājus vairāk. Šobrīd mēs atkal redzam, ka tie iepriekš izbrāķētie atkal ir izlases kandidāti vidū. Kā tu skaties uz šīm lietām? Tie spēlētāji saņem to sodu kaut kādā īstermiņā, viņi izdara secinājumus un dzīvojam tālāk? Vai, kā saka, ir viņi tajā melnajā grāmatā trāpījuši un tur viņi arī paliek uz visu atlikušo dzīvi?
Zini kā, te nav viena recepte. Nav, nav. Nav viena recepte. Yeah. Ne, teiksim, ja tu man prasīti, es būtu izlašu štābā vai es būtu galvenais treners, es domāju, ka es noteikti mēģinātu to gadījumu kaut kādā veidā, protams, ka es neatstātu viņu bez uzmanības, skaidrs, ka par to jāsaņem sots, ja? Par to kaut kāda veida, es nezinu, vai tas ir finansiālais, vai tas ir kaut kāda spēļa nespēlēšana vai neizsaukšana uz nākamo treniņu nometni. Noteikti tas nav akceptējami un pieņemami, bet to, ka ielikt viņas melnajā sarakstā, neizsaukt uz visām nākamajām spēlēm, ņemot vērā, ka mums tur varbūt ir 25 spēlētāji, kuri ir kaut kādā paplašinātajā sarakstā izlašu, ja? Kas ir ļoti maz. Ja? Mēs neesam Brazīlija, mēs neesam Spānija, kur mums ir varbūt kur ir 300 spēlētāji, kuri var spēlēt, ja? Tur izlases līmenī nezaudējot tur baigi kvalitātē. Ja? Mēs neesam tik bagāti ar talantiem, ar resursiem, ja? Lai mēs liktu pa jebkuru pārkāpumu melnajā sarakstā. Un pēc tam mēs sūdzamies, ka ir kaut kāda, nezinu, Tobers izlaiž spēli vai Ems izlaiž spēli. Un treneris saka, nu jā, nu, bet mums nav ko likt, mums soliņi nav neviena futbolista, ko mums izlaist uz laukumu, ja, kā bija Daini gadījumā. Bet ja tev no otras puses tev atkal ir vesais melnais saraksts, ja, kurus tu neizsauc vispār, jo viens tur ir 10 gadu atpakaļ aldes dzērs, pārkāps disciplīnu, daži okay, nesen. Daži tur ir 5 gadu atpakaļ pateikuši, ka viņi tur negrib tikt izsaukt, ja viņi nav pamatsastāvā, ja, tur ja Godins gadījumā. Nu, mēs nevaram tā mētāties ar spēlētājiem un skaidrs, ka ir, tas arī ir treneru darbs, atrast to pieeju katram spēlētājam, sarunāt ar viņu. Individuāli, protams. Nu, nevar, mēs, ok, es saku, ja viņš būtu Spānijā vai Brazīlijā, nu, tad noteikti viņš varētu, tur viņam ir savu standartu, nu, man vienalga, viņš neizpild mans prasības uz redzēšanos. Nu, šeit nav tas gadījums, mums pa katru to spēlētāju ir jācīnās, jāatrod viņam tā individuālā pieeja un jāmēģina sarunāt, nu, līdz ar to, bet tajā pašā laikā nezaudēt, nebūtu tā, kad ir kaut baigie disciplīnas pārkāpumi vai mikroklimats sabojāts izlasē un tas viss jāņem vērā, bet to ir jāmēģina menedžēt, tas arī ir galvenā trenera uzdevums. Mhm. Tiki diezgan labi cauri ar balīšu tēmu, ne, un griežam tālāk. Tiki diezgan labi, neko nepastāstīt, tas laikam mēs to varētu tā politiķis pārfrāzēt. Kaut ko es iemācījos federācijā, kaut ko es iemācījos. Nu jā, jau tur ir skaisti jārunā. Jā. Nu ko, skatīsimies, ko tu uzgriezīsi nākamo. Vitautis, tu izstāsti, ka griez diezgan izteikti, mēs ejam pulsēņu radītāju virzienā nākamajā reizē. Un tā labā ziņa, ka pulsēņu radītāju virzienā ejot, tu nokļūsti līdz Apollo kino un iegūst arī divus kino Super. Biļetes. Tā ka laipni lūgts Domin Shopping apmeklēt arī kino šeit. Un ko tad mums piedāvā Apollo kino? Emocionālie līderi, kapteiņi, viņu loma. Nu, arī tavā karjeras kontekstā, kā tas ir bijis. Kas ir varbūt tādi spilgtāki emocionālie līderi? Ja mēs nav līderis, laikam nenozīmē to, ka viņš ir komandas līderis. Jā, nu es tagad mēģinu atcerēties visus kapteiņus. Nu, viņi bijuši ļoti dažādi un nav viens tāds kaut kāds prototips, kurš ir ot ideālais kapteiņs. Ja? Ir, nu, nezinu, ir dažādi veidi, es to varbūt nosaukšu. Ja? Tur ir, jā. Mums tagad ir RFS Pāvels Steinbors, ja? Kurš ir pieredzējis spēlētājs autoritāte, kurš ir spēlējis augstākā līmenī. Kurš mēģina turēt to dzertuvi, kurš ir ļoti skaļš pirms spēles, pārtraukumā pēc spēles, kurš var izteikt pretenzijas. Runātājs, ja? Motivators, labi, ja? Kurš jā. Var pateikt runu ļoti labu pirms spēles. Pieredzējis, kurš var tur arī iedot iekšās, ja vajag jaunajam pieredzējušam spēlētājiem vienalga. Kurš var atnākt pie treneriem, parunāt pa jebkuru tēmu, pateikt, nu šo mēs domāju, diezgan labi sajūtām, tie, kas nav redzējuši RFS filmu, vai ne? Jā, jā, tieši tā, spilti, ļoti parāda redzēt. To viņa jā. Lomu, un es iegūtīgi biju pārsteigts, skatoties tās pirmās sērijas, tu pēc tam ieskrienoties jau tie, kas nav redzējuši, tad YouTube, manuprāt, pieejams, vai ne? Šobrīd jau absolūti bez maksas, tā kad labi lūk noteikti. Viņu, jā, var noskatīties vēl, jā, es domāju, jo tur tā loma, nu, tik spilgti izgaismojās. Īstenībā tas man bija pārsteigums, viņu parakstot, es to nezināju, jo es Pāvelu pazinu pirms tam, es ar viņu kopā nebiju spēlējis Latvijas izlasēm, man liekas, ka nesanāca uzspēlēt. Un, bet man tas bija pārsteigums, tas kā patīkams bonus nāca, jo tādi cilvēki ir vajadzīgi dzertuvē. Ja? Viņš varbūt nevienmēr ir vajadzīgs, ka viņš ir kapteins, bet ja vēl kapteins, tas, protams, vēl ir dubultā labi, jo nu, vēl lielāka autoritāte viņam ir, bet tas mums bija tāds patīkams bonus, jā, jo mēs viņu parakstījām kā pieredzējuši labu vārdsargu, bet ka viņš vēl ir tāds motivators, runātājs un tāds
kad vajag arī, kas ir ļoti svarīgi, gan ja nav treneri, ka viņš var tur gan jaunajiem, gan pieredzējušiem arī iedot iekšā un pateikt, ja kāds ar kaut ko neizdara līdz galam. Un, tā kā tas ir viens no veidiem, jā. Nu, teiksim, otrs, kas man nāk prātā, ir tādā pašā laikā viens no izlases ilgākajiem kapteiņiem, pie kā, kad es arī spēlēju, viņš bija Vitalijs Astafjevs. Jā. Tieši otrā cilvēks, no kura tu... Es nezinu, es viņu nospēlēju, cik es nezinu, 10, 12 gadus kopā, jā, izlasē. Godīgi, es ar viņu es runāju, varbūt kādas trīs reizes. Mari, atkal pieredze no Kaspara Gorša, ko Kaspars Gorš šeit sēžot, viņš teica, viņam bija pirmā izlases nometne, viņš bija vienā numuriņā ar Stafjo, ar ko viņam sākās diena. Labrīt, dobra utra, labrīt un labunāk. Lai manā viņa būs kāda saruna ilgāk par 10 minūtēm vai 15, es godīgi neatceros, par 10 gadiem iedomājos, ko mēs esam kopējuši. Ja? Ar piemēru? Jā, viņš ar piemēru uz laukumu, bet viņš bija ļoti liela autoritāte tieši ar savu darbu. Viņš iekaroza autori tieši ar darbu laukumā? Tieši ar darbu laukumā. Treniņos? Ar treniņos. Vienmēr pilnā atdeve. Laikā? Vienmēr laikā ir uz treniņiem. Pēdējais aiziet. Nekad nekavēs nevienu treniņu nometni, nevienu izsaukumu uz izlases. Jābrauc uz Taizem, brauks uz Taizem, ir, nezinu, tur uz Kambodžu, brauks uz Kambodžu, ja? Un kapās tur kā vienmēr. Nu, viņš bija ļoti liela autoritāte jebkuram. Un tad, kad viņš pateica kaut ko, nu, tad bija skaidrs, kad ir Tad ir sūdi, ja viņš kaut ko pasaka, tad ir jāsavācās, jo, protams, viņš dažreiz ģertuvē tur kaut ko pateica, bet nu, tie bija maksimums 2-3 vārdi, tie nebija nekādi tur liela motivātora runas, skaļi vārdi, bet, nu, ja pateica, tad pateica, ja, o, Vitaliks pateica visu, ne, tagad jākapā. Un, protams, ar savu darbu laukumā, zin kā, nu, es tur jaunāks būdams, es redzu, ka viņš tur kapā grauž to zemi, no ko es nekapāšu, es negrauzīšu, nu, man kauns viņam acīs būs skatīties, protams, kad es mēģinu strādāt tāpat kā viņš vēl vairāk. Tā, ka tas ir tāds otru veidi, jā, kapteiņi. Nu, vēl trešais man bija, piemēram, ļoti tāds viens no labākiem kapteiņiem, ko es esmu spēlējis kopā, kas man tā spilgt nāk atmiņā, spēlējot Celtā, bija Villarreal bijušais spēlētājs, Bolīvijas izlases spēlētājs, arī Juans Manuel Peña, Čempionu līgas pusfināla dalībnieks un tāds ļoti pieredzējušs spēlētājs. Viņam bija, es biju pārsteigts, ka es atbraucu tik ļoti individuāli pieeja katram spēlētājam. Es atbraucu kā jauniņais, viņš man pirmajā dienā viņš man paņem uz kafiju, viņš man parāda visu rajonu, kur dzīvo komandas spēlētāji, kur var paēst, kur var nopirkt produktus. Par ballītēm arī izstāst, kur var uz Par ballītēm izstāst, viņš pats lai gan netusēja, bet viņš teica, okei, okay, ja tu gribi jaunais, ballīt, tu drīkst, jā, tu drīkst to paņemiet viņu savā bariņā un ar katru spēlētāju viņš to darīja. Nu tāds un lai gan nu skaidrs, ka viņam mājās bija ģimene un viņam bija ko darīt un viņam baigt tur ar tiem jauniem negribēs, bet laiku viņš atrada ar katru spēlētāju. Un saprot, tas adaptācijas process tam spēlētājiem, piemēram, man, viņš varbūt uzreiz pazeminās, samazinās par, nezinu, par mēnesi varbūt, jā, vai par diviem. Jo es jau jūtos pieņemts, es jūtos kā savējos, es jūtos, ka man tur ir cilvēks. Baigi būtiski? Ļoti būtiski. Un tas bija man pirmo reizi, es kaut ko tādu saskāros, un tas bija man tāds ļoti labs piemērs, un vēl tagad spilgt atceros, tāpēc es arī ļoti bieži tagad mūsu kapteinim, vai vismaz, teiksim, ja tur kāds Brazīles atprast, es tur Emersonam paprast, vai kāds afrikāns, tā kāda mūsu no afrikāņu spēlētājiem, lai viņu uzreiz paņem tā kā viņu savās rokās, lai parāda visu, lai izstāst, jo viņam ir ļoti būtis tam spēlētāju pirmajās dienās just, ka viņš ir kā mājās, ka viņš ir kā savējais un ka viņi tagad ir gaidījuši. Klau, par šo runājot, nedaudz varbūt novirzoties no tēmas, tie ārzemnieki, viņi arī bieži vien tur tusē kopā, ģimenes draudzējās un tamlīdzīgi pat starp komandām, vai ne? Tur, es zinu, ka tur Rīgas spēlētāji ar jūsējiem tur apmēram tusē un dzīvojās kopā. Cik tas ir normāli? Jo laukumā viņi tur, nezinu, gatavi viens otram kājas salaust apmēram, ārpusē viņi tur apmēram, nezinu, ģimenes draudzējās. Tas ir normāli. Es atceros, ka arī es spēlēju, mēs bieži draudzējāmies ar citu spēlētājiem, citu klubu spēlētājiem, pat principiālākiem pretiniekiem mēs draudzējāmies un uz laukumu tas neko nemaina. Cilvēki, tu tāpat gribi uzvarēt un tas nemaina tavu attieksmi pret to otru klubu, tiem otru komandu līdzjutējiem, viņš tāpat tevi pretinieks un ka tu pat uz laukumu pēc samā viņu var tur pagrūstīties vai pateikt vai ko, bet pēc spēles tu pieeji paspied roku un okay. Un tā kā, tur principā to var tā nogriezt un noslēgt. Jā.
par emocionālu līderiem, ir kaut kāda tāda, nu, pilnīgi traka, kaut kāda uzruna bijusi ģērtuvē, kur tu saki, nu, klausies, nā, aizver muti, nu, tā kā ejam un spēlējam. Kaut kāds ir došajā nevar bijis. Vai kaut otrādi, varbūt, tieksim, to kapteins kaut ko pasaka, un tev tur tirpiņas noskrien, un liekas, nu, davai tagad. Nē, zini, kā ir, godīgi sakot, kad es spēlēju, man visvairāk tracināja, kad nāca iekšā kāds no kluba vadības un gribēja teikt kaut kādas runas. Mm-hmm. Zini kā, tu esi, tev tā rutīna spēles, ja? Tev ir, tu zini pa minūtēm, ko tu darīsi, ja? Tu aizēji pie masiera, tu uzliec teipu, tu paklausies mūziku, tu iesildies, tu aizēji uz tualeti, es nezinu, ja? Mm-hmm. Tu tur noskaņojies. Un tad ienāk, zini, kaut kāda kluba vadība, nezinu, sporta direktors, kluba prezidents, parasti tur, nu... Sporta... Sit ārā vienkārši. Un sāk runāt kaut kādas lietas, kas nav jārunā pirms spēles, tur 10 minūtes līdz spēlē. Tu esi ar galvu spēlē iekšā, tu esi koncentrējies kaut kādām savām, piemēram, man patīk pirms spēles, tur iedomāties kaut kādas situācijas, un tā, ja es būšu tajā situācijā, man jāiedara tas un tas, tā standarta situācijas neaizmirst, man jābūt tajā pozīcijā, tajā. Un tev stāsta pa kaut ko, zini, tur, vot, man tur rūpnīcā strādnieki, ja, viņi tur pelna tik un tik, jūs te pelna tik un tik, un pilnīgi kaut kāda nevajadzīga informācija, ja, tu grib to sapulcu uztaisīt, uztaisīt 2-3 dienas iepriekš, ja. Tāpēc man tagad arī, esot tur kā direktoram, man ļoti nepatīk iet pie komandas, es principā arī to nedaru ļoti reta reizi. Nākams iet, ja? Ārķums iet, bet viņš arī ļoti reti reizi iet pēc spēles, viņš var iet pirms spēles, es arī neatceros īstenībā, ka viņš ir gājis, jo tur tomēr ir sava aura, tur ir tas koncentrācijas līmenis tik augsts, tur es uzskatu, ka ir vieta tikai komandai un vieta galvenajam trenerim, ja? Jo pārējais viss, man liekas, ka nosit to koncentrācijas līmeni, uzmanības zudumu un kaut kādu nevajadzīgas informācijas uztveršanas spēlētēm. Mm-hmm. Tāpēc, jā, man tas nepatīk. Mm-hmm. Skaidrs. Ko laižam tālāk? Nu, enerģiski, līdzīgi kā cits Liepainieks Dobrecovs pirms pāris raidījumiem arī iegriezā, ne? Nu, lai ir vēl ko parunāt. Starp citu, pa tiem prezidentiem Azerbaidžānā bija tā bija praksa, ka viņi tur nāca iekšā un tur runās tur vispār kaut kādas. Ko viņi vēl stāk un ko viņi stāk? Nu, viss kaut ko no muļķības un kā viņš domā, kā vajadzētu spēlēt un ka mums vajadzētu viss uzvarēt un kad, nu ļoti, es tagad nu nenāk galvā, bet tik stūbi visā informācija, kas vispār nav vajadzīga. Nu pilnīgi tas man tā tracināja un sits no sliedēm ārā. Pak, bet atnāk ar naudu, smaku nomet naudu, tas ir cits, patīk. Jā, tas ir cits, jā, tas tev patīk. Varēja, bet tad tu atnāc noliec un tu ej prom, ja, un vairāk tev nekas nav jāsaka. Mm-hmm. Tas mūsdienās ar notiek joprojām šādas lietas? Pie mums RFS nē, bet Azerbaidžānā es nu, domāju, ka viennozīmīgi, ka jā. Tur skaidrucis, ja, principā uz galda un viss notiek, ja? Jā. Mhm. Normāli. Labi. Nu ko tu Fordes uzgriez? Labā ziņa, ka jā, Fords viens no mūsu atbalstītājiem, Ford gan tu nedabū, vai ne? Es ceru, ka ne modeli, bet jā, nu te Jānis Matos arī vienā no iepriekšējiem epizodēm, viņš teica, viņam sarkana patiktos, nu, viņš izbrāķē melno, nu tā kā. Jā. Viņš savāds sarkana. Jā, šoreiz diemžēl Māri vēl Ford, līdz Fordam mēs neesam izauguši, bet es domāju, ka uz kādu 10. sezonu, nu, mēs strādāsim pie tā. Ko mums piedāvā Fords? Atslēgas vārdu, nezinu, Fordam cik atbilstoši, bet tava Euro 2004 turnīra spilgtākā atmiņa. Jo, zini kā, šeit es varbūt no sevis varu papildināt, nu, katram kaut kā publiski ir kaut kāda uzburta taina, vai nu tas ir vārdu gums pret Vāciju, vai nu tas ir kaut kas, nezinu, kvalificējoties, vai kaut kāds spilgts moments. Tev varbūt tas ir pilnīgi kaut kas cits, varbūt. Tas brīvais mikrofons tev tagad, zini kā. Ir kaut kas tāds? Vai tas arī ir tas? Zini kā, es domāju, piemēram, tas pats turnīrs, es skaidrs, ka tur top līmeņa spēles, fantastiska atmosfēra. Bet, zini kā, mēs dzīvojām tur prom no visa, prom no pilsētas kaut kādā mazā viesnīciņā, ja, lai prom no tās ažiotāžas gatavojamies tām savām spēlēm. Mēs īsto atmosfēru ažiotāžu mēs tikai tajā pašā spēlē izjutām. Ja, un pārējo visu mēs pa televizoru skatījāmies tāpat kā mājās, ja mēs skatāmies. Man mazliet varbūt tā spilgtākā epizode ir, kad jā, viens, ka mēs lidojam no Turcijas mājās, un man liekas pat Dobriks, viņš saka, tu saproti vispār, ko mēs esam izdarījuši? Jo īstenībā man liekas, ka mēs neviens nesapratām, ko mēs esam izdarījuši. Mm-hmm. Jo, okay, jā, vinējām play-off, super, brauksim uz to Eiropas čempi. Bet tas nākamais pusgads, tas uzmanības daudzums, kas mums bija
tas bija fantastisks, ja, tas interviju pieprasījuma daudzums, tur cik daudz tur mūs pa televīziju rādīja, starptautisko mediju interesē, ja, es tāpat uz Kijevu aizbraucu, tur Kijevā mega liela interese bija pa Latvijas izlasi, pa mani, par to, ka mēs esam iekļuvuši, ja, tā kā Un tas ir viens, tas bija tas nogriezens, baigas pievaktais, un tad tu tikai to pusgadu tu saprati, ko mēs reāli esam izdarījuši, ja kāds liels sasniegums. Un, principā, tas viss laiks arī pēc čempija, jo, iedomājies, tagad ir 2024. Gads, ja, un cilvēki vēl aizvien to atcerās kā spilgtāko panākumu, un atcerās tā, it kā tas ir noticis... Kā aizvakar. Jā, pagājuši gadu vai aizpagājuši gadu, 20 gadu atpakaļ tas ir noticis, un cilvēki to ļoti spilgt vēl atcerās. Nu, bet tas bija liels pasaules. Man tagad vēl tur, nezinu, nepazīstam cilvēku, tikko iepazīstam, un saka, jā, bet es atceros to 2004. Tur pendels pret Vāciju kā neiedeva, vai tur vārds pret Čehiju, un to stāsta, it kā tas būtu bijis pagājuši gadu, jā, un tu it kā... Tad tu saproti, cik liels tas notikums cilvēkiem ir bijis un cik daudz, nezinu, Latvijā procentuāli, cik daudz visu to ir skatījušies un sekojuši tam līdzi. Un tāpēc, jā, tas, ot, ko es sāku, kad mēs lidojot un izdarot to uzvaru, uzvaroto Vāciju, Turciju, Turcijā, jā, mēs nesapratām vispār, ko mēs esam izdarījuši. Jā, un tā kā Tas viss tikai pēc tam gadiem tu saproti, ja, kādā pasākumā tu esi piedalījies un ko tu esi izdarījis tur Latvijas futbola vēsturē. Un tāpēc es visiem saku, es ļoti, ļoti gribu cerēt, kad es piedzīvošu to dienu, ka es kā līdzjutējs arī varēšu piedalīties tādā pasākumā. Kā tev pasākumā, liekas, tu piedzīvosi? Es... Nu tā, bet godīgs, ko tev sajūtas saka? Tu izdosies? Tev šobrīd 44, nu, cik tu gribētu dzīvot tā mārī godīgi, tev jāsaka tagad? Tev gribētu būt tāds vecs ops vai ne? Es, nu, tā vidē, ne pavisam vecs. Cik tas ir? 75, 80? Jā, plus mīnus kaut ko tā. Nu, tad, notlīdz... Ok, nu ņemam vēl, tu esi šobrīd pusē savas dzīves. Vēl 35-40 Es domāju, ka jā, un tur plus vēl arī tas, ka tomēr... Jo tā sanāk, vēl, tās ir vēl divas paaudzes futbola. Divas paaudzes un laiks ir pietiekoši. Un... Ņemsim vērā, tomēr arī, ka caur nāciju līgu tā iespēja kvalificēties ir kļūst daudz iespēju lielā, vienkāršāk. Jā, un toreiz 16 komandas piedalījās, tagad 32. Nu, tas arī tomēr ir liels faktors, ja divreiz vairāk komandas piedalās. Tāpēc, nu, tā kā es ļoti ceru, ka mēs to piedzīvosim un ka tas būs. Un, kad atkal visa Latvija varēs just līdz... Ne tikai basketbola un hokeja izlasēm, bet arī lepoties ar Latvijas futbola izlasēm. Labi. Nu ko, griežam tālāk. Savā ziņā interesanti klausīties tevi, un ja visiem likās tas turnīrs tāda liela lieta, tad tev principā tā kvalifikācija liela lieta, un tad tas, jā, kā saka, tā pēcgarš pēc tā turnīra. Tas ir interesanti, tā, vienmēr, jo redz, mēs šeit uzburam tajā šajā pusē ekrāna, mēs jo, uzburam mēs citu bildi. Nu, mums jau tā profesionālā vide tur baigi nemainījās. Nu kā, treniņš, viesnīca, atjaunošanās, masāža, mēs tur līdzjutējs, neko vienreiz līdzjutējs bija atbraukuši, mēs viņiem satikāmies. Okei, pa ceļam uz to stadionu, tu redz, cik daudz līdzjutēji ir, ja kāda interese tur eskorts, tur tev helikopters uz tevis, tur televīzijas lido, ja, tur, piecas policijas priekšā, piecas aizmugurē, nu okei, ja tur augstāka līmeņa spēle, bet tā jau nospēlē spēle, atpakaļ uz viesnīcu un viss, no, tur tikai pēc tam no līdzjutējiem dzirdu, kāda tur fanu tusiņa bijuši, kāda atmosfēra tur ir valdījusi, tie jau pats tur viesnīcā sēdi, neko īstenarīt. Nu ko, tu izmisīji griezi šo vienu pusi, tu esi piesicis roku, vai ne, cenu klubs, arī viens no Domina Shopping tirdzniecības centra veikaliem piedāvā mums... Arī interesanti. Gūtie vārti, ar kuriem tu gribētu, lai cilvēki tevi atceras un asociē. Ir tādi vieni gūti vārti tavā karjerā? Nu, ne, nebūs laikam grūti izvēle. Protams, kad teiksim, Latvijā man ļoti laikam spilgtākais vārtu gūms ir pret Turciju. Turcijā, kas palīdzēja mums kvalificēties Eiropas čempionātam, ja, un ļoti daudz to atcerās. Un otrs noteikti pret Madrides Reāli, kur varbūt vairāk tādi līdzjutēji, kas man atcerās, kas nav no Latvijas, ja, kas sekoja Čempionu līgai, kas sekoja Dinamo Kijevai. Lai gan arī Latvijā ļoti daudz atcerās. Un man pa izbrīni īstenībā ļoti daudz arī no Latvijas bija tajā spēlē klātienē un saka, ka ir bijuši. Un,
kad viņiem paveicās tur būt klātienē tajā fantastiskajā atmosfērā un redzēt tos vārdus. Es zināju, ka tur ir pāris latvieši, bet es nezināju, ka tik daudz, jo es nezinu, no īstās kādas simts tur vismaz ir bijuši, jo, nu, es saprotu, ka aizbraukt nav tik grūti, tiešais reiss un plus Real Madrid, protams, ka liela interese bija. Nu, laikam tie ir tie divi spilgtākie, jā, vārtu gulmi, ko ar ko es ļoti daudz cilvēkiem asociējos. Bet tu pats arī piekrīti tam, ja, ka tu gribētu, lai tevi asociē ar tie. Vai tev ir kaut kas pilnīgi, varbūt, es nezinu, cits? Tas līdzīgi nu, nē, kā par... Nu, tie laikam bija arī. Nu, svarīgākie noteikti ir... ja svarīgāko tādu topu, tad laikam tas ir... Jo Rīgā pret Turciju ar tu iesit? Rīgā pret Turciju. Nebija maz svarīgi. Tie, nu tie play-off spēles abas, ja, kuras gūl vārds, un Zviedrijā pret Zviedriju 1-0, kas nodrošināja mums otro vietu grupā un iespēju kvalificēties play-offam. Ja. Nu, tās bija tās trīs spēles pēdējās. Visās es gūl vārds. Nu, noteikti Latvijas izlasēji tie arī tādi spilgtākie, un man arī spilgtākie vārdi un svarīgākie. Nu, Madrids Real, zin kā tur ar visu Zidānu un Ronaldo priekšgalā, protams, ka viņiem arī patīkam gūt vārds. Diemžēl tie vārti mums toreiz atnes tik neišķir 2-2. Mēs nekvalificējāmies ārā no grupas ar 10 punktiem, pa ko es arī ar to es dažreiz atceros, un man ir žēl, jo tad bija baigi labā komanda mums un labu rezultātu rādījām, un diemžēl no tik spēcīgas grupas ar 10 punktiem netikām ārā, bet ja mēs toreiz būtu uzvarējuši, tad būtu pieticis, bet nu, diemžēl bišķi pa īsi bija. Griežam tālāk. Vajadzēja piešauties bišķi vieglāk, bet man. Nē, viss kārtībā. Jā, ir reklāmas pauzītē. Ā, ok. Priekš tā redz. Nu, izmisīgi. Tu griez labi. Izmantojot savu dienas stāvokli, es redzot, ka tu Dominus shopping neuzgriezīs, bet to dāvankārt un no Dominus pateikt paldies. Tev arī gribu tā, ka tev dāvankārt 50 eiro vērtībā, kā es vienmēr visiem saviem raidījiem viesiem saku, pēc filmēšanas pa veikaliem, Māri. Super. Tā, ka Domini tev saku paldies, ka tu atradi laiku. Un paldies, Domini. Es tev saku paldies, ka tu arī, kā saka, atradi laiku un atnāci, bet nu, bez tēmas mēs nepaliekam. Un savā ziņā tad, nu, raidījum noslēdzoša tēma. Tavs ieteikums jaunajiem futbolistu vecākiem? Zin kā, tas laikam ļoti vienkārši būs, jo tas ir diezgan aktuāla arī tēma, kas ir šobrīd Latvijas jauniešu futbolā un ar ko bieži man griežās pie manas padomam. Kur 15, 16 gados, 17 gados, kur braukt uz kādu akadēmiju un kur braukt, ja es gribu veiksmīgu futbola karjeru izveidot savam... Es pat Māri neslēpšu, es ar kādiem diviem, trim cilvēkiem iedevu tavu numuru. Jā, saskaņojot diezgan tevi, bieži, bet, diezgan jā. Bieži, jā, nākās ar to saskarties. Bet mani atbilde visiem viena, kad es neiesaku to darīt. Vispār ne, tā kā... Nē, jo paskaties uz savu statistiku, jā, nu, uz mūsu džekiem, kas šobrīd spēlē Latvijas izlasēm, kas spēlē ārzem čempionātos. Kurš no viņiem ir gājis caur jauniešu ārzemju akadēmiju? Mm-hmm. Viens cigaņiks tas ir, ja? Pārējie visi ir aizbraukuši no Latvijas, patiešo uz, no virslīgas kluba, patiešo uz virslīgas klubu, kaut kādu, nu, top čempionātu, jā, vai, nu, ne top čempionātu, nu, augstāk līmeņa čempionātu, jā. Vienalkoši, Krolis, Tobers, kas tagad mums vēl ir spilgtākais, Uldriķis, neviens nav gājis caur jauniešu akadēmijai. Tas ceļš caur jauniešu akadēmiju, viņš ir ļoti grūts, un ne katrs jaunais to var izturēt. Tu esi prom no mājām diezgan agrā vecumā, tu saskaries ar nežēlīgu konkurenci, un tu esi leģionārs ārzemēs. Tev ir jākonkurē vietējiem, un tev ir jāsaprot, ka tev ir jābūt galvas ties pārākam, lai tas virslīgs klubs pēc tam izvēlētos tevi, nevis vietējo. Kā mēs zinām, tur nekas nav savādāk kā pie mums. No jauniešu komandas, lielo komandu gadā noslēdz viens, divi, tur ir super veiksmīgs gads, trīs spēlētāji. Pārējie parasti... Lai gan, nu, Māri, tie uzplaiksniem ir it kā. Mēs kaut kur ik pa laikam redzam, kaut kāds jaunais kaut kur izšauj, bet lai tā, teiksim, tā līdz izlases līmenim izaugt, nu, tiešām nav. Nu, kurš izšauj? Nu, bija tagad Bundesliga kaut kur pie Vācijā. Kas bija tikko Vācijā viens jaunais? Antužāns? Kurš...
Oh, jā, kaut vai jā. Nu, Antažants, kur viņš ir tagad? Viņš ir 4. Nu, līgā tāpēc. Vācijā. Jā, es tagad arī saku. Viņi, es saku, parasti tas beidzās 95% gadījumu. Tas ir tā, ka viņš pēc tam atgriezīsies uz Latviju, viņš būs vidusmēra Latvijas čempionāta spēlētājs. Mm-hmm. Parasti tas ir tā, jo nu, tur ir, es, kā es jau sāku teikt, ja, tur ir daudz blakus apstākļi, tā ir konkurence, nav sava vide, tev nav blakus vecāki, tev nav draugi apkārt. Tev būs, protams, kaut kāda krituma, kā jebkuram futbolistam ir tīpaši jauniešu vecumā. Protams, ja viņš ir leģionārs, viņam kaut kāda krituma, viņu nevilks aiz ausīm un neteiks, klausies, nu, vecī, tev tagad tik grūti, nekas, nu, mēs pa... Te viņam pat popājās pa galviņu, pateiks, nekas, mēs saprotam, mm-hmm. tev tur ir, nezinu, trauma. Ja? Jā, paauklēsies, tā, nu, tā kā mēs to daram un jebkurā citā Latvijas akadēmijā. Un viņam pie pirmās iespējas ņem dos to lielo iespēju. Un pēc tam jau, kad tevi nopērk profesionālā līmenī no virslīgas kluba un pa tevi samaksā naudu, tevi jau ir ieguldīta tā kā nopietna nauda. Tev tur ir skatījušies skauti, galvenais treneris. A tevi jau rēķinās. Ja tevi paņem uz pirmo komandu, tev to iespēju tur dos, tevi jādod. Ja? Mm-hmm. Okay, tur pēdējais kroļu gadījums varbūt nav veiksmīgs, bet viņam tur super neveiksmīgi sakrit, jo viņš atnāca un viņam tur pēc pāris nedēļām treneri noņēma ja? Vai mēnesi. Ja? Mm-hmm. Tā kā viņam tur nesakrit, viņam to iespēju īsti neiedeva, bet nu, viņam tur nesalikās. Tā arī var būt. Bet tas ir tas ceļš, kas es uzskatu jaunajam futbolistam ir veicams. Viņam teica, Latvijas akadēmija jānotnāk virslīgas klubā. 18-19 gados sev labi jāparāda spilgti kādā klubā virslīgā. I vēlams spēlēt izlasē arī U21 vai vēl labāk nacionālajā. Mm-hmm. Un tad tas ir tas ceļš, ka tev paman un tu aizbrauc jau kā profesionāls futbolists. Mm-hmm. Jo nu, arī paņem mūsu piemērs, ja, tur 2004. Gada izlase vai pēc tam vēlāk Vaņini, Gorkši, Rudņevi. Saka, tur iesākot ar Paharu, Mani, Stepanovu, Rubīnu, Leido, visi Līgā, jūs jau bijāt vēl to padomu laiku beigu skolu tomēr. Nu tā, it kā pēc neat... Okay, jā, bet tas ceļš jau bija tas pats. Jā. Nu, un arī jau tur varēja kaut kur braukt un kādreiz kaut kur tur aicināja. Mm. Tagad, protams, tās iespējas ir daudz lielākas, bet paskaties, tagad arī no šīs izlases, nu neviens nav izņemot, es saku, Cigaņik, okay, jā. Jā. Viņš vienīgais ir, bet pārējie visi ir aizbraukuši no virslīgas. Tā kā es teiktu tā, nevajag skriet palieciet mājās un nevajag viņu vilkt pa visu varu prom. Nu, mums tās akadēmijas strādā, viņas uzlabojās katru gadu. Un tev ir iespējas tur papildu treniņus taisīt gan fiziskos, gan individuālos. Un mums pietiekama laba apstākļa, lai izaudzinātu mm-hmm. futbolistu. Un nav tā, tur nav medzmaisa. Tur nav medzmaisa, es esmu runājis arī ar vecākiem. Tur daudz, kas tiek sasolīts, kas netiek pildīts pēc tam. Un tas līmenis tur dažos arī tādos lielos klubos, viņš nav tur daudz profesionālāk. Mm-hmm. Kāda būs kroļa nākotne? Grūti pateikt. Es ļoti ceru, ka viņš pierādīs sevi tagad Čehijā. Otrās līgas klubā atgriezīsies Specijā un aizcirsies tur tā Itālijā. Tā kā, nu, es ļoti ceru, ka viņš turpinās karjeru Eiropā kādā labā čempionātā, pat ja tas nebūs Itālijas, un ka viņš tik ātri vēl uz Latviju neatgriezīsies. Atgriezties un savā ziņā restartēties nav jēgas? Es tikai fantazēju. Var būt, bet tikai, ja nav varianta Eiropā. Ja ir varianta Eiropā, es tomēr viņam ieteiktu palikt tur un tomēr tajā vidē mēģināt vēl pierādīt sevi tur, tajos konkurentes apstāvjus. Jo gribot, negribot, viņš atgriezīsies tāpat, viņš mazliet būs, par ko mēs runājam iepriekš, ka viņš tādā siltā vannā atgriezīsies. Tomēr mājās te viņam tas līmenis ir saprotams. Tad viņam jābūt super motivētam, viņam vajag sevi nostādīt tā, ka viņš katru dienu atkal grib strādāt, lai aizbraukt, bet nevienmēr tas nostrādā. Tomēr gribot, negribot, zemapziņā, zin kā, tev tur līgums jau ir, tu jau esi tā kā aizbraucis, tu esi vienreiz pierādījis, tev būs grūti tev vēlreiz motivēt, lai to visu izdarītu, ko tu esi izdarījis vēlreiz. Tā kā, tomēr kādās Čehijas čempionātā, piemēram, tur tas izaicinājums ir lielāks nekā atgriezties virslīgā un pierādīt sev. Skaidrs. Māri, paldies tev par taviem viedokļiem. Mēs noteikti iezīmējam Rīgas derbī pirmo. Vai tu zini, kurā datumā tas ir? 27. aprīlis. Jā, tā 27. aprīlis, tas būs Meža Skonto parkā. Stadions? Jā. Es nezinu, vai samainīs laukumu, es saprotu, ka tagad maina vai paspējas vai ne. Cik es saprotu, es nezinu, vai es to drīkstēju teikt vai nedrīkstēju teikt, bet kaut kur kuloros runas klīst. Tagad gribēja, jā, kad gribēja uzspēt, es ļoti ceru, ka būs Skonto stadionā un ka stadions būs pilns kā iepriekšējos Rīgas derbijas. Mm-hmm. Un tad nākamā jau, jā, 16. jūnijas pie mums LNK sporta parkā, kur es agal ceru, ka jau būs
gatava jaunā tribīna un arī stadions būs pilns un abas tribīnas jau. Tieši tā, nu ko baudam Virslīgu, Virslīgu baudam TV4 kanālā, turpat kur Eksus katru ceturtdienu, Virslīgu krietni biežāk. Nedēļas nogalēs un Māris saka tev paldies, vēl veiksmi noteikti RFS komandai mērķu sasniegšanā, tātad čempionu tituls un grupu turnīrs, pavisam vienkārši. Jā, viss ļoti vienkārši. Un tad tu esi sezonas beigās priecīgs un vēl kā divi spēlētāji jāpārdod pa miljonu, ja? No, vien arī pietiks. Vien pietiks. Māris Verpakovskis kā vienmēr pieticīgs arī šajā te raidījumā. Māri, vēlreiz paldies un ar skatītājiem mēs tiekamies jau pēc divām nedēļām. Kārtējā ceturtdienā, kas ir Eksu diena. Vislab! Paldies, vislab! Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienību atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk Tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta –